Vai jums ir nepieciešami juridiskie pakalpojumi vai arī konsultācijas? Petrov juridiski palīdzēs jebkurā situācijā nonākušajiem. Mēs gribam dzīvot izglītotā un zinošā sabiedrībā, kurā katrs iedzīvotājs zina savas tiesības. Tāpēc uzņēmums piedāvā bezmaksas juridiskās konsultācijas, administratīvajās tiesībās, civiltiesībās un komerctiesībās. Kompānija piedāvā plašu juridisko pakalpojumu piedāvājumu un palīdzību neatsaka nevienam. Ja arī jums ir nepieciešami jebkāda veida juridiskie pakalpojumi, Petrov vienmēr atradīs risinājumu. Sveicam, dārgie pelfutbola draugi, Latvijas pelfutbola asociācijas līderu duelis. Petrov pret Nikaru, pašreizējais līderis un arī 11. čempions Nikars, kas vēl nav zaudējis nevienu punktu. Petrov viens neizšķirts, bet vairāk spēja, tāpēc arī šobrīd pirmā vieta turnīra tabulā. Abas divas komandas arī ir vienīgās, kuras šajā sezonā vēl nav zaudējušas. Grimāņiec Petro šajā spēlē nevis ierastījās sarkņās formas krāsās, bet šoreiz spiltākos kreklos, nu un Nikars nedaudz tālāk zilos formas tarpos arī trīzumā parādīsies. Nu un domāju, ka šī spēle varētu ļoti labi apliecināt spēku samērus turnīra tabulas augšgalā, parādīt, cik tad stiprs šogad īsti ir jums sezonas sākumā Nikars, un arī cik tad īsti stiprs ir Petro, jo nu, tagad šis sezonās mēs ierasti esam teikuši, ka šogad ir pastiprinājies, Petros ir lielākas ambīcijas, bet nu, sniegums un punkti kā nav, tā nav, nu tad šajā sezonā tas varētu beidot, kas mums arī mainīties. Sezonas sākums pieteikuma veiksmīgs bijis arī vairākas uzvaras par pieteikuma spēcīgām komandām. Šeit Maksims Saņas, viens no palikušajiem komandas līderiem Nikariem. Pat Nikars tā viņam parāsim daudz vēlāk, bet nu Petro tātad uzvaru gan pār Bētu, pagājušā sezonas finālis, viņam arī tikko pār Rabu 7-6. Bet nu vairākas uzvaras diezgan sīvas, pat Lūšiem sezonas atklāšanas spēlē divu vārdu deficīts tika atspēlēts, tā kā īsti vēl tā nav skaidrs, cik tad ir stabils, cik tad īsti ir. Liels potenciāls Petrovam, nu, to mēs domāju, ka šajā spēlē varētu arī būt labi redzēt. Nebūs gan dislokācijas dēļ vienu spēlētājiem, Andrei Burenkola, bet nu, kopumā diezgan plašs sastāvs Petrov, Nikaram joprojām nebūs Igora Van Neisela, tāpat ir Antona Starkanco, viena no vārstiem, kuri nav jau kopš čempionīgas mačiem. Toties pēc trīs spēļu promonas atgriezies ir Artims Kuļēsim. Tos Petro komandas ekrānos, Petro tieši ir pēdējā komanda, kas spēj uz Nikaru apstādināt regulārajā sezonā. Tas bija neišķirts 3-3 2016. Gada janvārī, tā kā divar pusgadus jau Nikars nav zaudējis punkts regulārajā sezonā. 37 uzvaras pēc kārtas tieši regulārajā sezonā. Bīžu zaudējumi ir play-off mačos, bet tieši regulārajā sezonā 37 uzvaras pēc kārtas. 315 būtu vārdu, 45 izlaisti, bet tieši Petro pēdējā komanda, kas ir spējis atturēt Nikaru. Protams, sastāvi ļoti mainījušies, bet ir arī diezgan pieteikami daudz spēlētāji, kuri tajā mačā piedalījās. Matīs Babrs, tagadējais Petro spēlētājs, tajā reizē pārstāvēja Nikaru, bet numaram Petro bija laukumā tagadējais galvenais treners, Sergejs Nikibins. Par ko man sastāvim runāja, nu, šim sāksim Nikaru, kas sācis ar izspēli no centra. Uzreiz arī pirmais uzbrukums, pirmais arī moments, Dmitrijs Zaborovskis sitiens. Nepārāk spēcīgs, nepārāk bīstams pa vidu vārtiem uzstāk, ka šeit vairāk jautājums, ko izdarīs Vācegs, vai viņš kļūdīsies, vai viņš atstīs bumbu precīzi, vai varbūt arī noķers atsēdē uz stūri. Jā, tā kā pirmā stāvina situācija Nikaram, bet pieteikumi labi šeit nospēlē Vācegs un arī ar šo epizodu pagaidām tiek galā. Petro, tad par komandas atstāvjumu vārtos Nikarā numur 20, Renārs Česters Kambals, nu, tagad būs par komandas pamatvārtsaru. Laukuma spēlētāji numur 17 komandas kapteinis Dmitrijs Zaborovskis, numur 7 Maksims Saņas, numur 14 Germans Maķušenko, Saņas arī pie bumbas Andrejs Baklānos, numur 18 noteikti šīs sezonas atklājums. Laukuma sezonas sākuma ir dzirdams, ka Nikars ir gandrīz par viņu progresu un ka no viņa tiek daudz kas gadīt šajā sezonā. Nu, sezonas sākumā bija spilts spēlētājs un nevēl tika izsaukts arī uz Latvijas pieaugušo izlases, kurā arī guva vārdus.
pret Gruziju. 4 zaudēja un abas divas spēles Latvijas komandas zaudēja. Nikara tikai 3 spēlētāji, tas izsaukta kā ļoti nepierasta situācija. Vēl mēs pusmomentiņš Nikaram, nu aktīvs sācis Nikars šo maču. Sāka jau ar izspēli no centra un jokojam īsti nav izlaidis Petra vārā no Nika laukuma puses. Nu un Petra vārtos numur 1 Sergijs Titos. Laukumā brāļi Babri, numur 21 Miks, numur 3 Matīs, numur 8 Artūrs Jerofējos, pagājušajā sezonā vēl spēlēja Nikarā, bet tagad ir pārgājis tieši uz Petro. Nu, un uzbeidzot, kas nenosaucas Ukraiņu leģionāru Vasilu Kefu, numur 17 viņām, un Dmitrijs Zaborovskis 52. Sekundē jāugūti vārti Nikaram un jāteica, ka ļoti pelnīgi. Aktīvi sāka Nikars, varbūt nevīdātas super iespējas, bet vārds, bet nu, 3-4 tādi. Asi uzbrukumi un arī būti vārti. Dmitrijs Zaborovskis atgūst būvu, pats arī nostādz uzbrukumu no kādiem astoņiem, nu nedaudz tālāk, laikam metriem aiz 3 punktu metri līnijas. Viņš izgriezina atkal pārtver būvu Nikars un Baklānovs soda laukumā un glābs ar Gestitos. Nu ļoti labi sācis, ļoti mērķtiecīgi, ļoti pozitīvā ziņā agresīvi sācis ar Nikars un parāda, kurš tad ir Latvijas čempions. Tūjām tālu futbolā un Jerofējos apturēts bez noteikuma pārkāpuma šoreiz. Un spēles tiesneši tad arī jāpiem. Un Edvards Fatkuļins mums tālajā malā, tuvajā Linkus Puriņš. Trešais tiesnesis Itālijas Novaša Kevičs, tiesneši inspektors Jāzolē Lādze un spēles administrators Jors Jacevičs. Matijas Babas ir spēlējis Nikarā, kā jau esmu jau pat Jerofējos. Tad, protams, ir bijis Nikarā. Tieši Nikarā. Diezgan spēcīgi progresu Jerofējos, veica kļūrī arī no Latvijas vēlas vadošajiem spēlētājiem. Un, šie 4 spēlētāji droši vien individuāli arī ir šobrīd labākie Petro komandā. Vasils Kefa diezgan spilgti arī sācis savu debiju sezonu Latvijā. Ir bijis viņš Ukrainas augstākajā līgā, bet vairāk gan viņš spēlēja pret spēku otrajā divīzijā. Bet nu, arī stiprākajā līgā ir spēlējis Seņs. Sāka Babumu laukumā un šeit varēja Dmitrijs Zaborovskis būt jau savus otros vārdus šajā mačā. Sezonā Dmitrijam tie bija piektie būtie vārti, tā kā viņš ir pievienojies virknē spēlētāji ar 5 precīziem svidieniem. Vispār, ja pastāmies relatīvāk, kas spēlēja tabulā, šeit pirmais moments arī Petro. Sit tad no distances Matīs Babris. Ja pastāmies labāko snaiperu tabulā šajā līgā, tad nu, dominē augšgalā. Tieši šo divu komandu spēlētāji, tikmēr Zaborovskis vēl viens sitiens. Pa 6 gūtiem vārtiem ir Kefam no Petrom un 2 Nikara spēlētājiem Baklānovam un Seņam. Pa 5 ir brāļiem Babriem, tāpat Germanam Maķišenko no Nikara un tagad arī Dmitrijam Zaborovskim. Tā kā no citām komandām labākiem vārdu vējiem ir tikai 4 precīzi sitieni. Nu jā, un Kefi tad diezgan labi ir sācis šo sezonu, nav kūs vārtus tikai vienā spēlē, bet ieldzēja kārgo. Nu un, ja Petro grib šajā mačā iegūt kaut punktu, tikmēr piespēlē maksimums Seņam, Seņas nomata galbu Maķišenko un Matīs Babas, ko raina ārpus laukuma robežā. Nu, ja grib Petro šajā spēlē ņemt punktu, vai punktus daudz skatlī, tad nu, daudziem šiem vadošiem spēlētiem būs jāatnē no labākiem spēlēm sezonā. Nikars ir, protams, kļūst vajāks nekā pagājušajā sezonās, bet nu, tas joprojām ir spēcīgs sastāvs, ko mēs redzam laukumā. Šis četrinieks ļoti jaudīgs. Makašenko, Seņs, Baklānos un Dmitrijs Zaborovskis labi nospēlē Makašenko, apspēlē viņš Kefu, bet sirdienu pozīcijā tomēr netika. Bet nu, arī sastāvs ziņojums no Latvijas čempionātam pieteikumi labs. Ja čempionlīgā Orlando Duarte, kurš joprojām palicis uz komandas skiltiņu, sūdzējās par to, ka, nu, sūdzējās, bet, nu, konstatēja faktu realitāti pašreizējo Nikaram, ka nav tik dziļi sastāvu čempionlīgas līmenim, trūks leģionāri, trūks kvalitīvu spēlētāji, un Latvijai tomēr joprojām ļoti solīts sastāvs, varbūt nav vairs tik milzīgs pārākums visās līnijās pret sāncenšiem, bet, nu, joprojām. Šeit arī pirmais pārkāpums, Matīs Babas nedaudz pārāk agresīvi nospēlē. Vai arī tomēr laikam nav bijis gan sots. Silpa laikam bija par to, ka izgāja bumba ārpus laukumā, jo bumba tieši Petro. Tā kā nevis pārkāpus Matīsam Babrim, bet Matīs Babrs var izpildīt stūrstiem. Cienies no distances Jerofējeva izpildījumā un diezgan tu tālajam stūrim. Jā, uz brīdi
nu, Rīnes atiešām bija RFJs, jo nomainījās viņa partneri, bet jā, tas, protams, bija Arturs RFJs. Matīs Babis arī vēl ir palicis laukumā, bet daļai nomaiņa Petro komandā jau bija. Martiņš Auziņš numur 2 devies laukumā, tāpat komandas kapteinis numur 7 Alexander Debrdijos. Tagad ir Eduards Martins un gaidas ir iespēja arī Pitiš Keņos. Nu, un Nikaram tikmēr arī otrais činnieks ir laukumā. Konstantīns Zabrovskis numur 5, numur 9 Artjoms Kuļesnikos, numur 8 Sergejs Zolotuhins un numur 4 Jurijs Arhīpovs Prokofjevs. Lūk, Konstantīns Zabrovskis. Otrajā četriniekā viņš spēlē, nu, līdzīgi bija arī Čempionu līgā. Šajā ziņā īpaši varbūt nekas pat nav laga mainījies. Jā. Maiņa šķiet, ka pat tieši tāda pati bija pirmā maiņa Čempionu līgā. Jā. Dmitrijs Zabrovskis, Seņs, Maķišenko un Baklānos, jā, tā kā Čempionu līgas virknēm īpaši nav mainījušies. Otrajā maiņā arī bez izmaiņām nav vienkārši Avaneso. Čempionu līgā, piemēram, pārst bija 5 spēlēki, kur vēl ir 4 pozīcijas. Tikmēr moments Petro 1-1! Aleksandrs Hudaiberdījos prasa, viņš arī pārkāpuma, kas, manuprāt, arī tur bija. Vai būs aizturādais sots, es domāju, tas šobrīd īpaši nav svarīgi. Svarīgi ir tas, ka Aleksandrs Hudaiberdījos ir panācis izlīdzinājumu. Tie viņam arī piektie vārti sezonā, tā kā arī viņš pievienojas šim līderu duelim. Šeit savukārt varēja varbūt Nikars protestēt, ka iespējams bijis pārkāpums pret Koļesniko, bet nu ļāva spēlēt iesaši arī to Orlando Duarte redzējāt. Plātīja rokas, tas bija tieši par to konkrēto epizodu, kur tiesneši pārkāpumu nefiksēja, viņu prāt tāda nebija. Nu, nav iedots arī pārkāpums aizturēties uz pret Hudaiberdījo, nu, ar kontaktu viņš iest vārtus, bet, viņam dot nepieteikums kontakts, tā būtu noteikuma pārkāpums. Eduards Martins pie bumbas, šeit gan ir neapšaubāms sots, ir izsaktībās par Kofjovs, ļoti agresīvi šajā būtu brīdinājumam. Viņam Ahipom par Kofjovu, nu, pārāk agresīvi viņš uzbļāva tiesasimingumu. Šeit arī aizskārā roku un par to arī beidzot būs brīdinājums, ja par šo uzkliedzi. Nē, tomēr nebūs ne. Divas epizodes, par kurām pelnījās jau Ahipas par Kofjovs, bet nu izsaskatījās Ingus Puriņš negrib no spēles sākumā daļāt kārtītas, lai pārāk neuzlūgtu komandas, kas tomēr var šādā mačā teikties ar pieteikamās futbolu. 4,5 minūtes aizvadīts 1-1 jau uz tabula un spēles sākums apliecina, ka arī šajā mačā mēs varam gaidīt daudz gūtas vārtus. Komandas sākuši ļoti rezultīvi šo sezonu. Kopā 9 spēlēs, nu 4 Nikaram, 5 Petro, abas divas bija gūšas 58 vārtus, jeb gan arī 6,5 vidēja spēle. Nu, protams, ka jāņem vērā, ka, piemēram, spēlēts arī pret vājākam komandām. Nu, daudzus ar sezonu sākumā, ka katru komandu var uzvarēt katru, bet nesam īsti tie, kas negribētu, piemēram, Monarchs un tomēr ir vājāks LZ Cargo, ja aizmirst par futbola spēlēšanu, tad arī var būt problēmas. Hudaiberdījos iesaistās cīņā, nu un tad Monarcham vienkārši iestāt 10 vārtus, lūšiem 8, un lūši gan sezonas sākums, ja pēc komandā bija diezgan veiksmīgs, nu izņemot šo vienīgo spēli, kurā arī piedzīvots vienīgais zaudējums vismaz pagaidām. Citās spēlēs, četrās spēlēs 8 izcīnīti punkti, tā kā diezgan labs sākums Jēkabpils lūšiem. Tikmēr atgriežas pamazām pirmais četrinieks Petro. Laukumā ir gan Matīs Babras, gan Vasils Kefa, bet Auziņš ar Škeņevu vēl ir palikuši laukumā. Baklānos, Seņs, Matišenko un Dmitrijs Zabrovskis jau ir Nikaram. Tā kā diezgan īsts nomaiņas izstāsts mums pagaidām būs komanda pirmiem četriniekiem. Šķiet, ka Nikars bija pirmais, kas izlēdza savu spēdzīgāko maiņu, un šeit, ka pēc tam Sergejs Nagībins jau pielāgojās. Tā kā izskatās, ka negrib savu otru četrinieku izlēst pret Nikaru pirmo, un vēlas četrinieks spēlē par četrinieku. Jerofējos labi tie garā, un 2-1! Miks Babris! Sestie vārti viņam sezonā, panāk viņš Vasilu Kefu. Un panāk arī divas Nikars spēlētājs, un Petro jau ir vadībā. 5,5 minūtes aizvadīts, šeit Dmitrijs Zabrovskis nedaudz par cietu apstrādā bumbu, un pēc tam arī palaiž garām Jerofeju, nu negribēja pārgan noteikums Dmitrijs Zabrovskis, bet acīm redzot, tagad jau redzot, kā epizode beidzās, droši vien, ka to nedaudz nožālo. Bet nu netu nebija viegla situācija, īsmā Nikam Babrim, jo diezgan tāda nepatīkama piespēle šeit jābūt Telenam sodam. Nu, iegroda nedaudz arī ar roku Baklānos, bet nu, visās, ka arī šeit
Pārkāpums netiek fiksēts un tiesneši ļaus spēlēt kontaktu spēli šajā mačā. Nu, tas arī ir. Līderu duels, nu, nedaudz asāks. Parasti arī ir šādas spēles, tiesneši nedaudz vairāk ļauj spēlēt kontaktu spēli, fiziku spēli, nu, kamēr tas, protams, nepāriet līdz rupjībām. Pagaidām ir bijuši vairākas asas epizodes, bet tādas apzināts rupjības vēl īsti ne. Arī bezkārtīgi, tad pagaidām tikai viens pārkāpums, tas ir bijis Nikaram, atgūst Bumu Petro, Trofējos, nu gribēja triku nospēlēt, Artūrs, nu, redzim vēl spārcentās, Bumu zaudēja, bet nu ar to Bumu atstāja laukumu, bet nu Maķišenko viņš apturēja, tā kā savu darbiņu padarīja. Dmitrijs Zabrovskis, nav pirmā reize šajā sezonā, kad Nikars nav kļūst iedzinēja lomā, bet nu tomēr pietiekam netipiska situācija Nikaram, tā ir Latvijas tēla futbolā, īpaši regulārajā sezonā, varbūt izslēgšanas spēlēs, ka domāju, sastāv pārstu komandām jau ir stiprāk, arī pretnī komandām parasti, tāpēc ir abi, lai cik daudz vai maz naudas klubā būtu, bet tomēr parasti leģionārs uz izslēgšanas spēlēm ir regulārs un uz beigām tomēr iegūst. Un Orlando Duarte jau 15 minūtes pārtraukumu. Nu, domāju, ka nav viņš atmērts to, ko viņš redz laukumā. Jā, Guvārds Nikars ļoti spēcīgi sāka pirmo minūtu, pirmās, nu, teikt, divas minūtes, un Vārds jau 52. Sekundē, kļūt Dmitrijs Zabrovskis, bet, nu, tiešām spēcīgi sāka pēc Nikaram, bet Petro ļoti labi atgūvās. Tā varbūt pietrūk iepriekšējās sezonās, ka sastāvs bija pietiekam jaudīgs, pietiekam labs uz papīra, bet vairākas cikas epizodes ielaist vārtu, nokrīt niedzinēja lomā un bieži vien Petro tad sāk steigties, sāk spēlēt nevisai pārdomāt, sasteigt, sāk spēlēt un tīļā daudz kļūdu. Šeit ļoti laba reakcija un tā ir reakcija, kas piestāv komandām, kuras cīnās par titulu. Nu, sezonas sākumā vienāds vairāk gribētos redzēt no Bētera, pagājuši sezonas finālistis, bet es domāju, ka vēl jāpagaida kādu. 5, 6 mači katrai no komandām, lai īsti saprast, ko tad reāli tās ir spējīgs paveikot. Pats Nikars vēl nav spēlējis pat rābu, ko Petro uzvarēja, bet, nu, domāju, ka vēl visām favorītiem jāspēl savā starpā. Nu, vēl duši arī otrā apļa mači pāršļa jāizdara, bet tad mēs varēsim tādus labākus secinājumus veikt, bet, nu, sezonas sākumā Petro izmet varbūt pirmo maču, kur viņa čals man daudz kļūda, bet beigās punkts arī izglābas līdzās diezgan solīgi. Tā kā jau vairāk spēles uzrādes sīvā cīņā, tā kā kaut kādās epizodēs paveiktos mazāk vai predniekam paveiktos vairāk varēja būt arī mazāk tabulā, tā kā tas arī var būt tāds liels apmācis skatīties tikai pēc rezultātiem. No baklānu, sāk bumbu laukumu, labi nospēlē Jorfējos, spēcīgi raidīja bumbu pa kāju baklānavam un bumbu Petro. Ierofējos jūs ekrānos, rezultīva piespēle viņam bija otrajā vārdu gūmā. Sāka babumu Nikars, Maksims Seņas baklānavam, bet pagājus piespēlē nebija viegli apstrādāt šo bumbu Andrēm, un viņš arī lāga neizdarīja bumbu. Bumbā nospēlējām, bet nu nenauc par spēcīju. Šis atlaciens nebija viegli savaldīt tādu bumbu. Šķestars Kambals iziet no vārtiem, bet nauc Nikaram pie sava sola laukuma, tā kā vēl jāiziet ārā no savas laukuma puses, bet nu ļoti augstu vismaz pēdām Petro neprasīvot, bet tur tas bija arī maziņš apmācis uzreiz, pēc tam divas spēlētāji uzgāja augstāk pēc pirmās piespēles un bija gatava presiņa. Tā ir Demislavs Nikars pietiekami labi. Sana, Maķišenko, gāra vārtiem, bet nu šeit Dmitrijs Zabrovskis mēģināja izskatījumu uzspēlēt, bet nu nepagūnš. Ieslēgties laicīgi šim uzvarkumam. Nu, tagad jau jāgaida ir Nikara atbildi pret Rēzekni. Šeit laikam Malmskajā centrā izdevās. Laba atbilde. Izdevās arī spēle uzvarēt 6-4. Nu, tā arī bija spēdām līdzīgākā spēle Nikaram. 6-4 pret Rēzekni, pret New Project 6-2, pret Lūšiem 8-2, pret Monarku 10-3. Nu, jā, līdzīgākā spēle bija superklasa pret LZ Cargo, kur izlaida Nikars. 3 vārtu pāsvaru, tikmēr atgūst bumbu Kefa un glābs Česters Kambals. 18 gadus vecs vārtsargs. Trenārs Česters Kambals ļoti labs mačiņš aizvadīja Čempionu līgā.
Piedo spēli, kur Nikars tieši arī uzvarēja. Pat Vācijas kausa ieguvējiem. Rāda, ka par to stāv Vasils Kefa. Stūrs tiens Nikaram. Neņākā, tad superkausā par Teldzē Garmo. Izlaist trīs vārtu pārsaras un tikai pēdējās kādās 22.4 sekundēs. Maksims Sencs izrāva uzvaru. Tad būtu bijis pagarinājums un laba kombinācija. Un tieši Sencs no gaisa ar kreiso kāju. Spēcīgi. Tāds vidējais distances un laba kombinācija. Labs sitiens, bet līdz izcelam ir daudz pietrūka. Pietrūka trāpījuma vārtu stūrī. Miks Babris uz priekšu savam brālim Matīsām. Neizdevās piespēlē Vaslam Kefam, bet nepalīdz Bumbanika Petro. 8 minūtes jau gan ir aizdīts. Un, pirmais ar nieku diezgan nav spēlēt abām divām komandām. Tā kā, spiedīs, došam uz nedaudz šaurāku sastāvu, spiedīs uz saviem līderiem abas divas komandas. Un Bumba Petro. Vasils Kefa no sekrāno 6 gūti vārtu Ukraiņu. Leģionāram 21 gads viņam. Jauns spēlētājs, nu, diezgan vispār jauns četrinieks. Ir Petro šobrīd ir laukumā. Jarofējom 26 gadi, viņš arī ir vecākais šajā četriniekā. Matīsam Babinam 24, Mikam 19 un Vasilam Kefam 21 gads. Vārtsargam Sergijam titulam 34. Nikaram tikmēr maksimums seņam ir 33. Maķušenko. Šenko 24, Baklānovam 20 un ko es aizmirsu, Baklānovs ir uzbrukumā, sitiens, es no distances netrāpīju vārtrāmī, un aizmirsu, protams, Dmitrijs Zaborovs, 34 gadi viņam, tā kā viņš vecākais spēlētājs šādi četriniekā, divi pieredējuši spēlētāji un divi pieteikumi jauni spēlētāji. Tikmēr moments vēl viens, Petro, bet no slēņķis Vaslam Kefam un neizdevās, un Trabičet, ka arī bumu vēl ar nevis krūtīm, bet ar kaklu viņš bija apturējis. Tas es pieļauju, ka arī patraucēju nedaudz nokoncentrēties šajā epizodē. Matīs Babris. Nu, ļoti labi sāk tiešām nitiešo maču, bet pēc tam jāsāk droši arī maziņš par pārstariņu šī ir Petro. Nu, bums kontrola droši ka ne, bet teritorijas bīstamības ziņa, uzlikuma bīstamības ziņa. Domāju, ka Petro šobrīd tiešām bija biežāk. Biežā vārta tūmā. Dmitrijs Zaborovskis pret Kefu. Gatavojas tikmēr otru rečernieks laukumalā Petro, bet nu, pagaidām jāizstāvs ir pirmajam Baklānovs. Dmitrijs Zaborovskis gribēja Baklānovam uz 6 metriem piespēlēt, neizdevās. Nesavēl bumu Matīs Babris. Šķiet, ka rādīja, ka bija kontakts, bet nu nebija tur pārkāpumi. Bija daudz vairāk sāsāks epizodes šajā spēlē, kurās pārkāpums netika fiksēts. Matīs Babris. Jerofējevs. Projām Artūrs. Sitiens pārvārt. Un mainās tikmēr Petro pirmā maiņa. Arī Nikaram pamazām nomaiņa. Konstantīns Zabrovskis atpakaļ laukumā. Un Petro Martins Kudeberdījevs Škeņevs. Un tūliņ arī Auziņš dosies laukumā. Nikaram gan mazi izmaiņas tas, ka būs, jo gatavs laukumā arī Roberts Boroda. Tikmēr Maķušenko cīnās par bumbu, Maķušenko to arī izsina, Maķušenko spēlē un Sergejs Titovs komandu izglābi. Labi nospēlē Maķušenko, bet pagūst iziet no Mārtiem Sergejs Titovs. Nu jā, Boroda laukumā devies, Konstantīns Zaborovskis un palicis vēl ir gan Maķušenko, gan arī Maksims Sencs vēl arī palicis laukumā, tā kā vēl paēdām daļai nomaiņa Nikaram. Boroda. Sergejs Titovs bumbu atvēra, šoreiz būt nepārāk veiksmīgs atvērīja, bet epizode beidzās labi. Konstantīns Zaborovskis nebija gatavs šajā bumbē. Netikšās būt šajā bumbē, ko Deberdījos. Boroda nomet Maķušenko un pasitienam un Vierman raidījumā atvērīja Titovs. Edvards Mārtiņs. Bija jūsu ekrānos. Viņš guva vienas no vārtiem tajā spēlē, kurus minēja
kurā Nikars pēdējo reizi regulāri sezonā neuzvarēja par Petro 3-3. Auziņa sitiens bloķēts, bet Auziņš bumba saglabā labi noturēja korpusu, bet pēc tam gan bumba zaudē. 37 uzvaras pēc kārtas, bet 2016. Gada janvārī 3-3. Petro pat bija vadībā no 0-2 tika līdz 3-2, bet tomēr beigās 3-3. Nikar labā divas kārtas gūties Čurijs ar Kīpos Prokofjevs, kurš laukumā bija arī jūs ekrānos pēc mirkļa. Viena vārta tajā mačā arī Georgi Dieknišvili, kurš tagad spēlē New Project. Viņam arī viens rēdījums savos vārtos, nu un Petro pārjos vārds guva Eduards Martins un arī Andrejs Burenkos, kurš ir arī šajā sezonā, bet trīs brīdinājumi dēļ šajā mačā viņš piedalīties nedrīkst. Diskvalifikācija uz vienu maču, un šeit jūs ekrānos Roberts Boroda. Ir šajā mačā pieteikumā arī vārtsvars Eduards Boroda, Donasta Franca vietājā. Ne pirmo maču, Mārtiņš Auziņš bumbu nesavalda, un tā paliek. Man jūs drīzāk paliek, bet atgriežas Nikaram. Mārtiņš Paļesnikos devies laukumā, un arī šeit pārkāpuma nav. Vēl vienās spēka divciņa, bet tādas es esmu ļaus. Šajā mačā tiesneši, tā kā galvenais tajā būtu konsekvence. Eduards Mārtiņš. Labi pietur bumbu Eduards. Atspēlē viņš arī Borodu, bet ārkībās par kakjos pozīciju atgūst. Bet ne bumba. Mārtiņš Auziņš. Pagājušā sezonā Rabu pārstāvēja. Ir Nikar sastāvās, ka arī viens bijušais Petro spēlēs no pagājušās sezonas. Tas ir Mārtiņš Bojārs. Un Bojārs ir diezgan mazs spēles laiks ir šajā sezonā. Visos mačos viņš ir bijis pieteikts. Un pagājām protokolu atzīmējies. Viņš ir viena zelto kartīte šajā sezonā. Tikmēr jau atpakaļ laukumā Petro pirmā maiņa, tā kā varbūt bija kļūdījies iepriekšējā reizē, sakot, kurš kuram pielāgojās, jo šoreiz ātrāk pirmo maiņu laukumā laiž Sergejs Nagibins. Jā, bez, nu, Kudeberdījos vēl palicis laukumā, gaida Vasils Kefi savu iespēju, bet brāļi Babri un Jerofejos ir laukumā. Mīgs Babris pagājušajā sezonā pārstāvēja Rēzekni, tagad ir arī Kefa laukumā, un es tam jūtu situāciju Petro. Nu, pret Nikara otro četrinieku šobrīd ir Petro pirmā maiņa, kurīs ar Kīpos Prokofjevs pret uzbrukumā. Kīpos Prokofjevs joprojām ar kreiso kāju, un tāpēc viņa iesnāca cik labs sitiens, bet vismaz stūrstiem nopelni. Tad Nikaram ir standarts. Nu, ar labo kāju nebija. Izdot iespējas izdarīt sitienu, palikt bumbu uz kreisās kājas, un tāpēc tik labs sitiens neizvērtās. Ja šeit ir skambals pie bumbas. 8,5 minūtes līdz puslaika beigām. Petro joprojām vadībā 2-1. Matīs Babris pietur bumbu. Atpakaļ Mika. Jerofejevs. Tiek garā viņš arī Boroda. Nē, tomēr netiek gan garā. Likās jau, ka kājās bija garām, bet tomēr paguva tādā pusizklupienā. Nospēlēt Boroda no muguras un bumbu atguva. Konstantīns Zabrovskis ar Kīpom Prokofjevam, bet arī šoreiz neizdod, cik kreiso kāju precīzi nospēlēt Jurijam. Jerofejevs, laba piespēle, un Babris netrāpa tālajā apakšējā stūrī. Matīs Babris tas bija. 5 gūti vārti viņam šajā sezonā, bet divi no tiem ir ar 10 metru soda sitieniem. No spēles 3 gūti vārti viņam. Mikam tagad ir 6. Krimiks jūs ekrānos ar Dmitrī Zabarovski ir pagaidām Nikara vienīgo vārtu autoru šajā mačā. Neliela pauzīte, jo bumbu pauzudu Nikara. Mārtums Koļiesnikos to ir paņēmis. Maksims Seņs. Kā pamazām atgriežas arī spēcīgākās spēlē Nikaram. Atkār divi nomainījušies, divi palikuši pagaidām vēl. Brāļi Zabarovski ir laukumā, tā kā divi brāļi dot šobrīd. Lākumā Zabarovska pret Babriem. Jerofejam šeit jāspēlē, to viņš arī izdara. Matīs Babris. Paļiesnikos būs pirmais. 7,5 minūtes paliek. Diezgan raitarīt spēle bez lielām pauzēm. Nu, bija minūtes pārtraukums Nikaram, bet citādi īpaši pauža nav. Diezgan maz arī ir standarta situācija. Salīdzinoši rēta bumba. Iziet dārbus. Laukumu robežām. Atgūs bumbu Jerofejos, pret uzbrukums Petro, Jerofejos Matīsam Bābriem un 3-1.
Matīs Babris panāk savu brāli un dobūt to komandas pārsvaru. Sestie vārti Matīsam un Petro jau 3-1 vadībā. Un tas jau ir diezgan nopietnas pieteikums. Neteiksim to uzvarā, jo laika vēl ļoti daudz nopietnas pieteikums, lai Nikaram pamatīgi sarežģītu šo spēli. Jo šī ir no tām spēlēm, kurā Nikars, ja neskaita pirmās 2 minūtes, kurā Nikara pārsvars nav acīmredzams. Protams, gadās ir spēles, kurās Nikars pats kļūdās. Nu, tagad arī bija pretsbrukums pēc zaudētas bumbas, jā, bet ir spēles, kad nu, Nikars dominēja, kontrolēja bumbu, ielēš divas muļķīgas goles pretsbrukumos un nāks atspēlēties, bet šī nenauk cita veida spēle. Spēle, kas netik bieži ir bijis regulārās sezonās Latvijas Telfutbola virslīgā. Nikara pretinieks neizskatās sliktāk. Arī laukumā ne tikai uz tablo. Pagriezt nekos. Palicis viņš vēl ir laukumā, bet tam koncernīt Zabrovskis. Tā kā laikam arī nebūšu pareizi pateicis, ka vēl nepilnīgi nomaiņa bija Nikaram. Visās, ka tā ir bijusi apzināta nomaiņa, daļai nomaiņa no Orlando Duartes puses. Divi spēlētāji no pirmā četrinieka, divi spēlētāji no otrā četrinieka. Šobrīd laukumā pret Petro pirmo mājiņu pilnībā. Kefa. Tātad trīs jau spēlētāji. Petro rindās ar 6 gūtiem vārtiem. Kefa un brāļa Babri. 5 precīzi sitieni ir Kudai Berdījevam un Maksims Seņš par tālu bumbu atlaiž. To zaudē. Jorfējos vairākas reizes šajā mačā ļoti labi nospēlēs. Ļoti labi apspēlē savus pretiniekus. Šeit pārkāpumu nebija. Šoreiz apspēlēt neizdevās. Un pretsbrukums 3-2 Nikaram. Un Sergejs Titovs bumbu atvēr. Arī šoreiz varbūt ne ļoti pārniecinoši, bet arī šoreiz neizdevās Nikaram uzreiz to izmantot. Tikai jauc. Atgriežas laukumā Baklānos. Nu man viņš Konstantīns Zabrovskis spēcīgs sitiens, bet un virsū Vācergam. Un šeit tikai rupjas kļūdas gadījumā Nikaram varēja būt vārtus. Seņs. Pārtver bumbu. Miks Babris. Bet nu Maksims Seņs ļoti labi zināja, ka Miks liks bumbu skriesās kājas. Ka Miks spēlēs ar savu spēcīgo kāju un ies uz vidu. Nu, Maksims jau uzreiz bija pavirzījies uz savu labo pusi un tāpēc nekādu variantu nebija Mikam izdarīt šeit sitienu vārtu rāmī. Man vispār sitienu garām Maksimam Seņam. Fējos bumbas zaudē, bet uzreiz pēc tam Miks Babris to atgūst. Matīs Babris atpakaļ vārtsargam. Paprasingo Sergio Titovu. Nu, šeit vienkārši esmu uz priekšu. Pareizāk iedrišana risinājums. Liek neradīt problēmas. Nu, nejūtās komfortabli šajā situācijā Titovs. Neviet ar izskatu vienkārši aizskatumiem uz priekšu. Deberdījos ir atpakaļ laukumā. Pārējie mačernieks spēlētāji vēl Petro ir palikuši. Gan arī pamazām pārējies spēlētāji mainās. Kiefa nomaina Martins. Šeit mēs redzam, ko Deberdījevu. Pirmo vārtu guvēju Petro rindās. Pēc tam pa vārtiem brāļiem Babriem. Maķušenko. Mūtas viens no distances. Neprecīs. Atgriežas ar Jauziņš. Un vēl Škeņos gaida savu iespēju. Maķušenko galvu atspēlē Šķestaram Kamvalam. Vēl netik sen. Bija tā futbola noteikuma, ka Mārsters pēc atspēles ar galvu nerikst. Rokās nien, bet nu tās tik mainīts. Un necelot šeit bumbu Maķušenko. Maz sodu bijis, kā redzam, uz tādu vienas pārkāpumus, tikai tas ir bijis Nikaram. Ar Tīpo Prokofjevu izpildījumā pretnieku laukuma pusē Škaņevs. Arī tītas laukumā. Nu un tā ir bijis saņēma bumbu. Un nesaglabā savai komandai. Nu, no tiem spēlētājiem, kas ir pieteiči mačam, laukuma vēl nav izgājuši. Nu, protams, ka vārtsargs Sergejs Sitkovs, tas ir Petro komandai no laukuma spēlētājiem. Nils Varens vēl nav bijis, Edijs Skurjets. Tāpat nav bijis arī Nikita Žarovs nolicies Bābiņa. Savukārt Nikaram vārtsargs Eduards Broda vēl nav manīts laukuma. Šeit būs Petro Stūrstiens. Un laukuma spēlētājiem nav bijis Mārtiņš Bojārs un Nikita Korovins. Pārējie visu laiku ir izgājuši. Anu Maksims Sājos vēl man visu laukumā, jā. Stūris Petro, Lauziņš pagaist, kad ir Berdījumam, bet, nu jā, pārts šādas kombinācijas šādi ir izspēlē, bet Pāk Lēlnumam bija lielas iespēja samazināt
rezultātu starpību, un tā ir pārmet arī sargās no Gībins Edvarda Martinam. Un šādas kombinācijas ir parasti ir, ka šis pirmais spēlēts uzliek bloku, piespēle viņam ir aiz muguras, un tur kāds izdēja sitienu, bet šī piespēle bija domāta tieši ko Deberdījevam. Ko viņš nezināja, un tajā situācijā nesprat, nu jau arī piespēle neatteviņam bija. Viņam bija blakus aizsargs, normāli domājot arī šādā situācijā nebūtu uzbrucēm. Jāsdara piespēle. Nesvaldi. Un Petro Škaņos nevaldi nesapots ar Auziņu. Auziņš nāca pretī, Škaņos meta pārējais ar tam. Un pie bumas Maķišenko. Tagad jau Nikara pirmais čarnieks pret Petro otro. Seņs. Makvānos, Dmitrijam Zabarovskim. Spēlēšu kodē Bardīju. Bumas saglabā. Bet no savas laukuma puses Nikars vēl nav ticis sārā. Makvānos. Pie Zabarovskim. Zabarovskis spēlēšu bumu garām Maķišenko. Un stūrs Petro. Jā, nu, pat bez īpaši agresīvu presiņu šeit Petro diezgan labi neutralizēja uzrukumu pirmo fāzi Nikaram, un Nikars plēga no savas zonas netika ārā, un diezgan dumju kļūdu pieļāva. Škaņa, nevis Škaņos, bet Autiņš, kas, protams, bija. Vizuāli daudz līdzīgi, no tālumā, kad ir izskatās Mārtiņš Ausiņš. Edvardam Martinam, Mārtiņš apspēlē. Sviens, varbūt nebija tik īstams, bet... Pozīcijas sev izkārdo diezgan labi. Edvards Mārtiņs. Nu, netipiski bieži Nikara spēlē šajā mašā tiek vēl spēlēt viens pret vienu. Petro liela daļa momenta pat rāda tiešām nevis varbūt kaut kādās sieniņās izspēlēs vienā pieskārienā, bet tāds momenti tiek rādīt tieši ar drīvlu, ar apspēlēšanas manevaru viens pret vienu. Nikaram Zabarovskim, proties, tādu izveidot neizdotās. Bet bumbu gan saglabā Nikars. Mēdz mazāk par 4 minūtēm līdz puslaika beigām. Maķišenko. Dmitrijs Zabarovskis. Maklānos. Maķišenko. Maklānos. Atgūst bumbu Petro, ko Deberdījevs. Maklānumam garām tika, bet labi piestādās. Komandu viedram palīgā Dmitrijs Zabarovskis. Auziņš, kudē par dievām, Auziņa sitiens un bloķē Maksim Seņs. Kudē par dievas paguras un mainās, atgriežas Matīs Babris. Un Mārtiņš Auziņš atliek pie bumbas. Matīs Babris, nu, tas nebija sniedz, to desēja presbrukums Baklānovam, Baklānovs pret Matīs Babri. Nav gan ātrumam Baklānovam, bet pieslēdzas komandas biedri. Etāps pilot neizdodas, un izrīt piespēl arī ne, un atgriežas arī Artūrs Tierofējos laukumā. Kā pamazām pirmais četrnieks dodas laukumā Petro. Domājams, kaut kad drīz vajadzētu būt Nikaram spēlē nomaiņā, tā kā kādu minūtu varbūt nospēlēs par šo četrnieku Petro, bet puslaika beigas varētu būt arī pārzudīs otrā mājā. Nikaram paskatīsimies, varbūt arī līdz puslaika beigām. Šie spēlētāji paliks laukumā, redzēsim, kāda būs rotācija. Lando Duarte, Dmitrijs Zabarovskis pie bumbas. Un labs sitiens Maksimam Seņam tālajā apakšējā stūrī. 3 minūtes un 1 sekundi līdz puslaika beigām. Maksims Seņs panāk 2 pret 3 un Seņam tiešajā sezonā 7. Gūtie vārti. Tā kā izvirzās viņš snaiper tabulas vienvadībā. Pat gribēju teikt, ka varbūt nesnāca īsti Maķišenko labi atmest bumbu, bet... Izrādījies, ka cenāts gan, un Maksims Seņš spēcīgi vienā pieskarenā ietriec. Bumu tā surīča, ka vēl neliels rīkošies bija pret aizsarga kāju. Šeit pirmais sots Petro, viņas Babris pārgāt noteikumus pret Germanu Maķišenko. Un šie vārti varētu mainīt cīņas gaitu, varētu dot Nikaram atkal pārliecības devu, kuras tomēr trūk pēdējās darbībās, pēdējās minūtēs 5-10. Un šeit vēl viens sots, un šis jau ir interesants standarts. Gan sītams, gan izpilnējums, nu diezgan tālu līdz vārtiem, bet leņķis nav slikts. Dmitrijs Zabarovskis to nopelnīja. Viņas Babris neaudz ar roku no muguras nospēlēja. Un tomēr nedaudz tālāk no laukuma vidus atvelk bumbu tiesneši. Pēc leņķa vairs tiešām sīdējām varbūt nav vairs tik laba, bet nu, izspēlē šeit var daudz ko. Pazudis gan mums uz tabloja ir spēles laiks, pieļauju, ka tādēļ arī ir šī mazā pauzīta, jo
trešais tiesnes atgāja pie spēles arbitriem un to arī paziņoja. Šobrīd nevaram spēlēt, tāpēc, ka kaut kas ir noticis ar tablo. Mūsu tablo mēs redzam 2:41 sekundi, tas arī ir pareizais laiks, bet tablo ir pazudis un visdrīzākais, ka vai nu tiks ņemts laiks ar rokas kronometru, vai arī, nu, es mums šeit mēģinās salabot varbūt tablo elektroniskā veidā. Ingus Puriņš arī šķiet, ka norāda, nu, teikt Nikarsūlim, ka ir problēmas laiku, tāpēc visdrīzāk, ka tiešām bez elektroniskā tablo iztiks komandas un laiks tiks ņemts no rokas kronometru. Tā kā jums noteikti, tad būs atskaits punkts mūsu tablo, bet nu, tas līdz ar to arī varbūt nelīdz galam precīzi. Elektroniskā tablo dēļ, tā pazušanas dēļ, precīzāk sakot. Bet nu, otrais sods ir Petro. Sodi gan puslaik beigās īpaši svarīgi šeit, ka nebūs, jo nu, diezvēl, ka pagūs komandas tik daudz pārkāpumu savākt. Nu, un izskatās, ka varam atsākt spēli. Baklānovs atsāk bumbu Maķišenko. Dmitrijs Zabrovskis. Nu, šī bija atsāknošā piespēle. Divas mierīgas piespēles un pēc tam būs arī plānots āsa. Plānotās tam pievienāk šķiesam laukumam. Uz otru malu. Tagad Seņas pie bumbas. Germāns Maķišenkos blokējumi sitienu. Divar pusminūtes līdz puslaika beigām. Dmitrijs Zabarovskis. Pēc Česteram Kambalam. Nu, Vārtsēgam ir šo neiet, tāpēc, ka Vārtsēgam ir ierobežots sekundžu laiks, ko viņš var pavadīt ar bumbu. Tāpēc vīles jēgas. Nu, jēga ir tad, jo jūtas priešam Vārtsēgam ir neērtā situācija un ir vērts viņu paprasingot, ka ir pietiek milis risks, ka vīle varbūtība, ka viņš bumbu zaudēs. Seņasties no distances. Dmitrijs Zabrovskis, nu, saskat pārņem. Instīvu Nikars, tāpēc Petrom labi, ka puslaiks drīz beigsies. Petrom vēlēs arī šobrīd puslaiku noturēt. Izturēt līdz beigām ar vadību. Bet Nikars diezgan labi teikt to bumbu kontrolē. Dmitrijs Zabarovskis. Maksims Seņs. Nu, dažām bumbas kustības tēmas ir pieaudzis. Tā gan piespēle nebija precīza, bet ir jākāp tēmas Nikaram, ja viņš šo spēli grib uzvarēt. Aizsargies Negībiņas 15 minūtes pārtraukuma Petro galvenais treneris. Kā spēlēs, kā jau minēja, viņš pārstāvēja Petro tajā pēdējā spēlē, kurā Nikars regulārā sezonā neuzvarēja. Bija arī Rabas rindās, Aizsargies Negībiņas par komandu galveno treneri, viņš kļuva iepriekš sezonas gaitā, kad Virginijs Patroņins tika atstādināts. Viņš sistēmā bija arī iepriekš, nu par galveno treneri. Tā kā arī viņš tā ir 15 minūtes pārtraukuma ar Lanu Duarte jau diecināk savu minūtu paņēma. Neapmierinātībā ar to, kas notika laukumā. Tāds 5 smūčiņas, kad bija aizvadītas apmaņa pirmajā puslaikā, kad Nikars pieprasīja minūti. Un Petro tiešām pēdējās 2 smūčiņas būtu diezgan smagas, tāpēc arī šiem gan paņēma minūti, lai izalpūtos, gan minūti tādēļ, lai sāka kārt to aizsardzīt. Nodrošinot to, ka pārtraukumā dodās, puslaika pārtraukumā dodās komanda ar vadību. Viss 3-1 vadībā arī Petro. Tablo joprojām nav salabots un izskatās, ka šajā puslaikā to arī atpakaļ neredzēsim, bet, nu, viņam, ka pārtraukumā tiks pasaukts. Puslaika pārtraukumā tiks pasaukts arī Halles tehniskais darbinieks. Nu, un šeit Petro kārsēja mētiņa priekšnesums. Fonā bija arī Kjāzolē Lādze tribīnēs ar akreditāciju spēles tiesneša inspektors šajā mačā. Un apvienu 10 minūtes līdz puslaika beigām palikušas. Nikaram, lai panākt izlīdzinājumu. Jā, nu pat mazāk nekā 2 minūtes, kā redzam uz tablo. Lai būtu Dmitrijs Zabrovskis, bet šeit, ka netomēr galvīnija, lai mums šeit nevis sālīnija. Ne, tomēr sāna. Līdīgi tā kā aut pie savu sūlokumu Nikaram. Maksims Seņs kļūdās
Nikars un Bumbejo Petro. Priekš Mikam Babrim met, Titos nedaudz par augstu. Šī piespēle. Un pusotru minūti līdz puslaika beigām. Šajā dienā būs vēl viena spēle, tad vēl virslīgā tā sāksies pusdien 15.00 Ogrē. Bet mājumiecība būs diezgan interesanti. Atālumu dēļ, atālumu ziņā interesanti, LZ Cargo. Daugavpils komanda uzņems Rabu, un šeit cīnies no distances Rabu, kurai arī Ogre itin bieži ir mājas pilsēta, un tāda tā būs arī jau pavisam drīz spēlē pret Nika. Baklānaus sit no āsa leņķa, bet nu šeit viņš dabūja maksimu, ko varēja no šīs situācijas nopelnīja standarta situāciju. Nopelnīja šeit kaut un nevis stūri, bet nu arī domāju pat stūri. Bet nu šeit nav liels atšķirības vai jauts vai stūris bumba praktiski. Tādā pašā punktā Baklānaus no gaisa, neizdodas viņam sitiens. Un pēdējā minūte sākusies pirmajā puslaikā. Artūrs Jerofējos pie bumbas, uz priekšu Mātīsam Babrim. Atgūs bumba Nikars, labi izpēc nospēlē Kefa. Un paliks bumba Nikaram. Matuš Engo šeit prasa pārkāpumu, bet neskaties, ka bija. Skaties, pietiekam tīri nospēlē Jerofējos. Zebrovskis. Labi nometiņš Seņām un Seņas. Nu, pat nezinu, vai nu šeit piespēlēja, bet... Sanāca arī diezgan tūt, tālēm maukšiem stūri. Tas planējuši sitiens. Laikam, kā zinu, varbūt arī pats ir kvārti. Bet tālējām malā bija partners tā kā drīzēt. Tomēr piespēle, bet nebija tālu. Nebija tālu maukšajā stūri. Kefa. Jerofējaus. Mēģināja spēlēt Miks Babris, bet labi pielika korpus. Mitrijs Zabrovskis kājās tika līdz un bumbu zaudēja. Sekundes līdz puslaika beigām. Titos, Miks Babris. Nu, iespēja pēdējo uzbrukumu aizdīt Petro. Nu, ja šādi spēlēs, tad gan sanāks pretbrukums Nikaram. Nauc Petro. Uz priekšu Kefam, bet arī šī piespēle pārāk spēcīga. Matušenko. Matjušenko atgūst bumbu, Matjušenko krīt, pārkāpuma nebija, bet vēl ir laiks izspēlēt auto. Trim pa četrām piespēlēm pilnīgi pietiek šobrīd laika. Tā kā var izspēlēt Nikars. Matjušenko. Baklānaus no gaisa. Un neizdabās sitiens. Un ar to droši vien, ka arī puslaiks ir galā, lai gan Titos vēl mēģinās šim mēs uz priekšu. To viņš arī dara Matīsam Babrim, bet ar to arī šis puslaiks ir galā. Elektroniskās sirēnas nav, elektronika nestrādā, bet iestrišs ir prāts, ka nevis. Un 3-2 Petro pirmajā puslaikā ir bijis pārāks par Nikaru, bet intrigu izdevās atgūt maksimumu Seņam. Kā tiekamies otrajā puslaikā, es domāju, nešaubīgi būs intriga, būs interesanti, bet pārtraukums būs iespēja redzēt labākās epizodes no Petro traumiskās uzvaras, piltīgās uzvaras par Rabu 7-6. Bet es no jums šobrīd atceros. Vai jums ir nepieciešami juridiskie pakalpojumi vai arī konsultācijas? Petrov juridiski palīdzēs jebkurā situācijā nonākušajiem. Mēs gribam dzīvot izglītotā un zinošā sabiedrībā, kurā katrs iedzīvotājs zina savas tiesības. Tāpēc uzņēmums piedāvā bezmaksas juridiskās konsultācijas, administratīvajās tiesībās, civiltiesībās un komerctiesībās. Kompānija piedāvā plašu juridisko pakalpojumu piedāvājumu un palīdzību neatsaka nevienam. Ja arī jums ir nepieciešami jebkāda veida juridiskie pakalpojumi, Petrov vienmēr atradīs risinājumu.
Sveiciens telpu futbola draugiem. Latvijas telpu futbola asociācijas Optibet virslīga piektā kārta un spēle starp titula tīkotājiem. Futbola klubs Raba pret FC Petrov. Sergejs Cvetkovs mūs ekrēnos septiņus vārts. Viņš ir ielaidis šo zonu un ielaiž arī astotos. Piektajā minūtē Raba izvirzās vadībā Leons Krasnovs. Gūst trešos vārts savs šo zonu. Vasels Kefa 4 un Artūrs Jerofejevs 2. Uj, kas par izspēli, iespēju un arī vārtu guvumu. Jerofejevs nepamanīja, ka devās aiz muguras Andrejs Zīļs. Vasels Kefa pēc spēles pret LDZ Cargo. Atzina, ka ir skatījies Latvijas spēles un noteikti skatīsies tagad šo vārtu gūmu. Vasaļa Kefas izpildījumā Ukrainā skatīsies arī viņa draudzene, kurai viņš vēl šo vārtu gūmu arī parādīja tieši kamerā. Kāda kļūda un no vārta priekšā Samīgs Babris izmanto to, ka pretinieki nedaudz aizgulējās aizsardzībā, pazaudēja bumbu un izspēle. Artūrs Jerofejevs Mikam Babrim centās nogaidāt viņu bumbu auziņam. 25 sekundes vēl ko spēlēt pirmajā puslaikā. Kļūda vārta priekšā Jerofejevs izspēle Jerofejevs līdz tukšiem un 3-2! Jā, īstībā visi trīs vārtu gūmi Petrova izpildījumā bija pēc pretinieku kļūdām. Un arī šeit, jā, prasmīgi izmantoja kļūdu. Aktuāls arī jautājums. Abām komandām nomināli pirmie četrinieki šajā spēlē. Četrinieki, kuri sāk arī maču. Te Miks Babris ātri vien. Panāk jau 4-2, 39 sekundes nospēlēts. Otrajā puslaikā Babris aizskrien un no asa leņķa. Šajā puslaikā. Mārtiņs dodas uz priekšu un vēl var norganizēt vārtu gūmu. Šis četrinieks un tā arī notiek. Nikita Žarovs gūst savus pirmos vārtus Optibet telpu futbola virslīgā. Apsveicē viņu visi partneri. Ar uzbrucē instinktu šis spēlētājs. Tiemēr Lakoņins otrs šajā spēlē piedalās Kaspars Žurovs. Jakovļēls! Vai tā ir Rabas atgriešanās? Līdz ar šo vārtu gūmu sākusies. To rādīs laiks, bet laiks rāda, ka 11 minūtes un 59 sekundes vēl ko spēlēt. Es domāju, daudz atcerējās epizodi ar vārtiem pret Beitar, bet te bumba ir vārtos! 4-5! Tatjana Debiš prasa nedaudz nomierināties Rabas rezervistas Suliņam, jo emocijas, nepilnas minūtes laikā divi vārti atgūti. Spēlēs starp Rabu un Petrovu, tagad piektais laukuma spēlētājs Rabai, tagad visa uzmanība tam, kas notiek laukumā. 3 minūtes 20 sekundes un ieraida bumbu savos vārtos Artūrs Jerofejevs. Jā, vienā no iepriekšējām momentiem, protams, nevis sezonām viņš bumbu izsit ārā no tukšiem vārtiem. Leons Krasnovs. Piespēles priekšu neprecīzi. Jerofejevs saņem atpakaļ. Jerofejevs piespēle gar vārtiem 6-5! Kudaiberdijevs, Aleksandrs Kudaiberdijevs gūst vismaz pagaidām uzvaras vārds savas komandas labā. Petrov, Strazdiņš, Roškovskis un Jakovļevs izspēlē 6-6! 28,8 sekundes un Andrejs Zīļs gūst vārtus Rabas labā. Ne pirmo reizi jau šo zonu izdodas izspēlēt pret 6. Un vēl ir laiks, ko spēlē 25 sekundes. Petrov jau dodas uzbrukumā. Kepa! 7-6! 1-6 sekundes pabiedīja šķiet rezultātu uz tablo. Un te jau skrien visi laukumā, kuri var un kuri nevar.
Jā, kaut ko tādu es nebiju redzējis. Viņš skatās vēl nedaudz ievēl kelpu un skatāmies. Sitiens un vārtu pārniknīs pēdējā sekundē vēl viens sitiens fantastika, bet tā ir uzvara Petrov komandai. Te vēl Jerofē jau sāks kaut ko strīdēties, kauties ar Andreju Ziļo. Sankcijas sekoja Jerofējam dzeltenā kartīte. Otrā šajā sezonā, pirmā šajā spēlē. Un ātri vien, jā, šķiet, ka salīkst mieru abu komandu spēlētāji. Petrov atbalstītāji var tagad skaļi skandēt savus komandas nosaukumu. 7-6 Petrov izcīna uzvaru par Rabu. Esiet sveicināti vēlreiz no Elektromolimpiskā centra. Pēc pirmā puslaika Petrov ir vadībā. Rezultāti 3-2. Pirmais vārds guva Latvijas čempions Nikars. Lūk arī šīs vārdu gūmas Dmitrijs Zabarovs, kas tēlējā apakšējā stūrī ļoti labs sitiens Dmitrijam. Tačām sāk ar spiedienu Nikars, bet pēc tam izdevās Petrov paņemt instīvu. Šis jau ir otrais vārdu gūmas, kad Petrov izvirzījās vadībā, bet Kudeberdījos mums panāca izlīdzinājumu. Pēc tam arī Mika Bābara vārtu gūmas un šeit... nē, meloja gan jā, pareizi, šis bija otrais vārtu gūmas. Un trešie vārti Matīsam Bābaram bija viņam. Pirms tam arī vēl viena vārtu gūšanas iespēja. Šo iespēju viņu garām neplēt, bet savukārt šeit Maksims Seņas panāca. 2-3 atgriez Nikaru spēlē. Nu, līdz tam Nikaram bija bumbas kontrole, bet Petrov diezgan labi turējās. Nu, šie otrie būtie vārti var spēles gaitu pamainīt. Paskatīsimies, kā mums ir otrais puslaiks, bet jāuzteic abas divas komandas par to, kā tās ir reaģējušas uz nokrišanu iedzinējas lomā. Nu, Nikaram gan varbūt nedaudz ilgāk laika prasīja tas, lai laustu cīņas gaitu, jo nu, bumbas kontrole, kā varbūt tajā ziņā pat nav, nekas ļoti mainījies. Bumbas kontrole Nikaram bija pirms tam, bet nu, tomēr momentu ziņā Petrov diezgan regulāri apgraudēja Nikaru vārtus un diezgan maz momenti, tāda īsta momenta bija pie Petrova vārtiem. Bija daudz sienu distances, bet tie tādi varbūt pat ne pusmomenti. Ceļa momenti drīzāk nekā pusmomenti, bet nu, puslaika beigas atkal diezgan spēcīgs Nikaram. Nu, un, tagad redzēsim, no kāda māla tāda ir taisīta 11 gātajie čempioni, bez leģionāriem, bez Igora Vaneso. Ko spējīgs ir šis sastāvs. Nu, domāju, ka spēles minūžu ziņā arī īpaši nemainīsies spēles laika sadalījums. Daudz spēlēja pirmie četrinieki abām divām komandām un domāju, ka tas īpaši nemainīsies arī otrajā puslaikā. Nu, ja citus gadus Nikaram bija tomēr trumps, tas, ka varēja turēt augstu tempu ar diviem līdzvērtīgiem un trešo varbūt nedaudz vājāku, bet nu, arī pēdējiem spēcīgi čenieki. Tagad tomēr ar Landu Duarte arī šajā spēlē parādi, ka laikam tomēr par īsti līdzvērtīgām šīm mājiņām saukt nevar. Un tomēr daudz vairāk viņš uzticās saviem līderiem. Ja nebūtu šo otro būto vārtu, arī būtu necēm paskatīties. Vai? Un ja atbildi būtu pozitīvi, cik drīz Ornandu izšķirtos par spēli ar 5 laukuma spēlē. Nu tagad ir 2-3, pie mīnus 1 skaidrs, ka tas tuvāk laikā nenotiks. Un noteikti spēlēs abas divas komandas pagaidām vienādos sastāvos. Nu, mēs kādi laukuma spēlētāji. Nu, arī Petro pati vairāk rezervu šim mačam pieteikt. Petro pilns trešais černieks ir rezervē, bet nu, es domāju, ka šo spēlēs varētu arī šajā mačā mēs neieraudīt laukumā. Jūpaši pagaidām, kad Nika Petrovam pieteikumu labi spēlē rīt. Ir bijuši vairāk vājumu brīžu, bet kopumā diezgan līdzvērtīgs pirmais puslaiks ir bijis un noteikti nevarētu teikt, ka 3-2 nebūtu bijis pelnīts. Rezultāts šim puslaikam, nu, jautājums tā ir, cik ilgam spēles laikam pietiks šīs snieguma kvalitātes, stabilitātes. Tomēr Nikars ir joprojām šīs sezonas favorīts, noteikti. Mēs redzam arī vienu no lirītākajiem faniem. Šajā spēlē redzam arī Igor Dacko, arī Raimonu Valtu, Alexander Dibrivnī. Tā kā pieteikam naudz arī, protams, zinām personu ir tribīnēs, arī kā ierasts
nezinu vai tagad, bet esmu zaipinās, lai kā Hallheim ir arī Latvijas Telfobola asociācijas prezidents Vadims Ljašenko. Nu, joprojām notiek arī cīņa par to, lai Telfobola asociācijas virslīgai atgūt oficiāli čempionāta nosaukumu, pagaidām tāda joprojām nav. Tā kā šobrīd mēs pat nevaram lielu pārliecību teikt, ka šī turnīra uzvarētais spēlēs nākamā sezonā Eiropas turnīra, Eiropas turnīra čempionlīgā, bet, nu, gaņ jau agribā vēl. Tas viss tiks sakārtots. Pēdām diezgan daudz politisku cīņu noteikti šeit ar Arturam Jerofejevam. Nu, neviesam drošam, ka prieks neviena palīdzība, bet vienkārši palīdz atjaunoties Arturam. Petro met personāls. Un komanda pamazām atgriežas halē no tribīnē. Nu, un pēc tam drīz arī sāksies. Otrais puslaiks šajā mačā. Petro komanda redzams Ergena Gibina. Komandas galveno treneru Matīsu Babi. Pagaidām uzvaras vārta autoru. Tieši viņš būs šos trešos vārtus. Eduards Martins arī uz ekrānos. Arī pārējie treneri. Petro komanda. Arī treneru korpusā bija izmaiņas. Starpsonā pozitīvas izmaiņas, tā kā arī šajā vasarā tika spērts solis uz priekšu uz papīra. Nu, sezonas sākums liek cerēt, ka būs spērts solis uz priekšu arī laukumā, bet, nu, vēl tomēr pieteikam daudz spēļu. Jāizvada arī par savam tiešiem konkurentiem, lai varētu tiešām teikt, ka Petro cīnīsies ar Nikolu par pirmo vietu. Nu, vismaz šobrīd Petro dzīvajā tabulā ar 15 punktiem, nevis 15, 16 punktiem ir vadībā, un Nika ir apsēdus par 4 punktiem, kas gan aizdīs par vienu spēli mazāk, bet, nu, vismaz šobrīd Nikars ir pieteikums sarežģītā situācijā, bet, nu, vēl 20 minūtes laika, lai nolasa cīņas gaita, un atspēlētos izskatās, ka īpaši izmaiņas sastāvos nav. Tie paši piecinieki ir laukumā vēl divām komandām. Nikaram vārtos Renārs Česters Kambals šobrīd ar Bumu. Tāpat Germāts Matušenko, Andrejs Baklānos, Maksims Seņus un Nikita Zabrovskis devušies laukumā. Nu, un Petro laukumā arī tāpat kā pirmajā puslaikā Sergejs Titovs, Arturs Jerofejos, Vasils Kefa un brāļi Babri. Matīs un Miks. Matīs nedaudz vecāks, bet nu, tam divi pietiekami jauni spēlētāji joprojām. Mikam nesam palikt 19 gadi, tā kā joprojām. Varam saukt viņu par patsmanieku. Tikmēr Maķišenko pie Bumas. Piespēlās soli laukumā. Bumu viņš atgūs, bet līdz maksimums viņam piespēle nenonāca. Germans atkal mēģina soli laukumā. Izspēle šoreiz tas izdodas. Baklānaus un Vasils Kefa. Viss ir Bumba ārā un tā bija piespēle. Par ko bija neapmierināts Orlando Duarte. Gribēja, lai Andrejs sistu pats. Teikam labā. Sīdienas pozīcijā viņš bija, bet no Andrejs meklēja maksimumu vārtu priekšā. Atkal Bumba Andrejam Baklānovam. Vēlreiz Bumba zaudē. Un divas šoreiz nepārāk. Labs epizodes Baklānov. Toreiz pretzbrukumā Petro Vasils Kefa. Varēja atgūt divu vārtu pārsvaru pretzbrukumā. Ļoti ātri pārēja Petro. Bet netrāpīja tālajā apakšajā stūrītē. Jo Baklānovam moments. Baklānovs bloķē Sienu Jerofejevs. Un trešā epizode pēc kārtas, kurām Baklānovs varēja nospēlēt labāk. Šoreiz mums ir uzstupa vārtiem, bet pāturēja nedaudz Bumbu. Un izsās, ka būs uzreiz nomaiņa Artems Kuļesnikovs. Un varu derēt, ka laukumā viņš nomainies tieši Andreja Baklānova. Trīs nu, sliktas epizodes Andrejam Baklānovam, jāsaka, ir. Labi piespēlē Germanam Matjušenko. Germans netrāpa tuvi augšajā stūrī, bet bija rikošets. Tātad mēs varam uzteikt arī Vasilu Kefu aizsardzībā. Ātri izspēle. Nikaram ļoti labi izspēle. Šeit nepaspēja pārvietoties. Un tiešām izglāba komanda Vasils Kefa. Nepagūp pārvietoties Petro tieši nosakt šo diagonālu starp diviem uzbrucējiem. Un ļoti labā pozīcija nokļuva Germāns Maķišenko. Dmitrijs Zabrovskis. Izpilda standart. Piespēle pa gaisu. No gaisa uzreiz uzta Maksims Seņus. Un Artims Kuļesnikovs vēl nemaina. Andrej Baklānov. Varbūt pārdomās ar Nodo Duarte. Atbūs Bumba Nikars, Germāts Maķišenko, Baklānovs. Dmitrijs Zabrovskis. Un nē, paliks Bumba Nikaram. Tomēr maina gan Baklānov, Artjums Kuļesnikovs. Minūtu un 14 sekundes Baklānovs pavadīja laukumā. Tā ir ar Nodo Duarte, ar kas kādri viņam sniedz.
komentārs, kā vajadzēja spēlēt, nu, sniedz gan mierīgā balsī, mierīgā. Toni, neēdz būt emocionāls un landu, bet nu, tas pārst ir ļaujot no laukuma malas. Laukuma malas, tomēr spēlētēm ļaušanas ir salīdzinoši mazāk. Atgūst Bulma Nikars. Neizbaš šoreiz pārēja Petro komandē. Un Germans Matjušenko pie Bumbas. Atpakaļ saņem piespēlu no Maksimas Saņepas. Otru minūti šajā puslaika aizdīt. Un Nikars gan iz visu puslaiku aizdīs pagaidām pretnieku laukuma pusē. Bet nu, ļoti bīstam epizodu bija arī Petro pretzbukumā. Maksims Saņepas šoreiz izpildīja sarunu situāciju. Kudesnikovs. Matjušenko. Projām Germans. Dmitrijam Zaborovskim. Kuļesnikovam. Matjušenko piespēlē kļūdāts Kuļesnikovs. Tagad līdz Matjušenko bumba pat nenonāca. Un Vasils Kefi. Nu, neizdevās pretzbukums Petro. Jāspēlē pozicionāli tagad. Bet nu, diezgan ir rupja kļūda. Šeit sanāca Kuļesnikovam. Piespēlē šķērstām laukumam. Prasa metrus Kefam. Pirmais pozicionālais uzbrukums Petro, vēl viens standarts būs. Loķēja Jerofējevs sitienu. Labs telstiens ar Artūram. Šajā mačā izmantot varbūt netik labi ir sanācis. Viens gan bija labs, viens no distances garu vārdu stabu. Kefa, neko pie bumbas. Matīcam Babrinu šis bija neveiksmīgs sitiens. Uzcēla bumbu gaisā Matīs. Kreso gāja gan viņš sitnīs ar labo. Un šeit ir Rufējos bumbu pārtvēra, bet tā paliek Nikaram. Jūties tagad izdodas kārtīgi pārtvēt bumbu, bet arī šorīt sāsnošu izspēlus priekš nebija sekmīgi un atlaļ ļoti ātri bumbu atgūst Nikars. Petro Bumba, Mīgs Babris, Rālim, priekšu Mikam Babrim, bet šeit ir skambals, labi pamanīja, ka ir vajadzība bija tārā no vārtiem, bet nenādz aizmigšo aizsardzībā Nikars, 2,5 minūtes aizvadītas, tablo arī ir atgriezt pie dzīvības, elektroniskais tablo puslaik beigās, skatās pēdējās divās minūtēs spēlē bez elektroniskā tablo, bez divas komandas, Pat ilgāk nekā 2,5 minūtes. Uz puslaiku beigām tablo pazuda. Maksims Seņš uz ekrānos pagaidām pēdējo vārtu autors šajā mačā. Apturēts Jerofējevs, Maksims Seņš pretzbrukumā Matjušenko, bet pārspēcīgu arī šī piespēle. Nu, pārdaudz brāļu tomēr arī Nikaram. Piespēlēs. Martins. Tā pamazām nomaiņa arī Petro. Martins un Hudeberdījos ir devušies laukumā. Palikuši vēl ir Matīs Babrs un Jerofējos. Hudeberdījos neuztur bumbu. Un dodās arī Škeņos. Un arī Matīs Babrs mainās. Nikaram gan pagaidām nomaiņa notiek. Palic pirmā četrinieks ar Koļesņipo Baklānovu vietā. Bet vēl viens brāķis piespēlē. Nikaram. Tad gan Akņipos Prokofjevs un Koncernīns Zabrovskis ir piecelšīt kājās un gatavojas doties laukumā. Bet vēl ne tagad. Kudeberdījos. Apziņš Škeņevām tuvajā stūri. Bija jāreģē šķestaram kamalam, varbūt nebija ļoti sarežģīts cīniens, tāds vārciem, protams, ir jāatvēra, bet nu, bija jāreģē. Renāram. Tā nu vienā pieskanā griezienā sita Škeņevs. Martins atspēlē aizdrušiem vārtsargam. Oziņš bumbu saguvēja laukumā, bet saguvēja viņš no Nikaram, labi nospēlē Matjušenko. Bet pēc tam bumbu tomēr nesaglabā savai komandai un
neizdodas arī pretzbukums Saunziņam. Pēdējās spēles divas mums aizritējušas ar apusei neveiksmīgiem uzbrukumiem viens pus uz otru. Varbūt vairs nav Nikaram šīs bumbas kontroles, kāds bija pirmajās minūtēs, bet daudz izlīdzinājusies spēli, bet izlīdzinājusies arī tajā ziņā, ka daudz brāķi ir vēl divām komandām. 50-50, Dmitrijs Zabarovskis un pārkāpums. Pirmais sots Petro. Šeit pēc epizodes beigām nedaudz par agresīvu nospēlēja šeit Kauziņš ar korpusu. Zeņs. Un atkal diezgan ātri bumba zonē Nikars. Tadiešām spēlē ir izlīdzinājusies. Vēl jau projām Filipos Prokofjevs un Konstantīns Zabarovskis gaida iespēju iet laukumā. Orlando Duarte jūs ekrānos. Nu, nav priecīs, protams, par to, ko šeit laukumā. Komanda zaudē un komanda nedominē šobrīd laukumā. Un vēl viena piespēle neveiksmīga. Nu, ļoti liels brāķis tiešām ir Nikaram. Seņas nomainīts, Konstantīns Zabarovskis devies laukumā. Filipos Prokofjevs vēl gaida. Titos. Kudeberdījevam. Un Orlando Duarte atkal saķēra galvu, laikam par to, ka neprasingoja Nikars. Un Dmitrijs Zabarovskis arī laukumā. Fainām vienīgais palicis Matjošenko no pirmā četrnieka. Un vismaz pēdām neizskatās, ka viņš tiks mainīts. Tā kā šeit kā samazina rotāciju Orlando Duarte. Roberts Boroda ir kājās, bet aiz soliņa, kas tiecina, ka šobrīd viņam nav jau laukumā. Tā kā tiešām samazina rotāciju Orlando Duarte. Matjošenko. Nav pēc ilas spēlētājs, šajā sezonā viņam 5 gūti vārti. Spēlē uz priekšu. Škeņevs. Sākotā bumbu Petro. Matijs Babers atgriezies laukumā. Kā atkal. Tas gan īsa nomaiņa būs pirmajam čemniekam Petro. Bet nu tās paņēmā attaisnojas. Matijs Babris. No distances uzsika. Matijs un steidz. Šķiesters Gambals iedī bumbu spēlē. Matjošenko to pat panāca, bet mēs skaidrs, ka šajā situācijā kaut ko es darīt bija grūti. Kā jau minēja, sāka ar neizšķirtu Petro šo sezonu 5-5 pret Lūšiem. Lielāko daļu spēles bija vadībā Lūša un pirmais sots arī Nikaram. Bet tomēr Petro izglābās. Nu, toties pārējais spēles gan uzvarētas. 7 pret Monarku, 3-2 pret Beiter, 6-3 pret LZ Cargo un 7-6 pret Rabu. Šeit pēc redzam arhīvos par Kofjos. Atkal pārgājumu noteikumus. Viens sots viņam bija arī pirmajā puslaikā. Kefa pāri vārtiem ar Purngalu. Asīdiens ar Ukrainim, bet pagaidām bezgūtiem vārtiem viņš ir šajā mačā. Un Nikars, kā jau minēja, tad uzvarēja New Project 6-2, Rēdzekni 6-4, Lūšas 8-2 un Monarku 10-3. Nākamās spēles virslīgā abas divas komandas aizdīs sestdien. Un abas divas komandas spēlēs šajā zālē. Nikars uzņems LZ Cargo, savukārt Petro būs oficiāli izbraukums spēlē pret New Project. Bet, nu, tā pašā zālē abas divas komandas spēlē. Tā kā arī šeit, nu, lokums saimniec ir Petro, bet, nu, abas divas spēlē šajā zālē. Un, jā, šeit no Baklāno bumbas ir laukuma, tā kā šeit piekrīt tiesnešiem. Baklāno šeit ir izgājis Matjošenko vietā, un izskatās, ka tas varētu nozīmēt to, ka tiešām Baklānos ir izstumts uz otru čemnieku. Un bumba atkal Mikaro. Atskalkaļ ar Kīpam Prokofjevam. Baklānos. Koļesnikovs. Apspēlē Koļesnikovs. Bet neizmanto šo momentu. Labi izveidos jau sirdienu pozīciju. Tiesa uz kreisā kājas bumba bija. Bet tik un tā laba pozīcija. Ārķimam pats to izkārtoja. Apspēlēdams Matīsu Babri. Skaisti apspēlēdams, bet uzreiz divi pretnieki bija gatavi bloķēt šo sitienu. Kefa. Nesavalda bumbu. Spēlē iesaistījās arī Latvijas televīzijas sporta žurnālists Normunds Melderis. Arhīpos par Kofjevs, Koļesnikovs ir atpakaļ laukumā un otrais sots. Ne, jau pat trešais sots.
Ne, otrais, otrais sots, jā, otrais sots. Jau ļoti ātri būs, bet cipus tablo. Un šeit otrais sots Nikaram tikmēr. Un pirmā arī dzeltenā kartīte. Nikaram Andrejs Baklānovs, tas mani galīgi nepārsteidz, ka tieši Andrejs. Tu, man liekas, es piemini katrā Nikaram spēlē, bet, nu, tiešām Andrejs ir agresīvākais spēlētājs komandā. Nu, šajā spēlē var arī Arhīpas Prokofjevs uz to pretendē. Un pirmā reize šajā spēlē Lukšim, vīram Sergejam Zolotukhinam. Numar 8 pieredzējis spēlētājs un pirmo reizi laukumā viņš šķirgās. Nē, nu, lai gan pareizi. Pirmā reize taču nav gan viņa. Zabarovskis ar Pīpols Prokofjevs gāja Poļesnikovs un... nu jā. Zoltukins prasa spēlē roku. Nikars tādas nav, ir pretzirkums Petro Jerofejevs un netrāpa. Matīs Bābris un arī šeit vēl savainojām gūsmu. Laba pozīcija, labs moments bija un šeit būs arī brīnās ar Jīpom Prokofjevam, tā kā taisnība laikam ir šajā mačā. Nu, es laikam piekritīšu no mērtiesnešiem, ka pārkāpumu šeit nebija, jo bumba trāpīja par roku, bet tā nebija spēle roku. Bumba, nevis bumba, bet roka bija dabiskā stāvoklī un nebija apzināts kustības. Es domāju, ka piekritīšu šeit tiesnešiem. Bija kontakts ar roku, bet nevairāk. Un kārtējais tehniskais prāķis un kārtējais Orlando Duarts brēciens. Sāka arī šo puslaiku ļoti labi Nikars, bet atkal pēc pēdējām divām labām minūtēm nosētās. Un atkal laukumā ir līdzvērtīgi komandu duels. Līdzvērtīgi komandu duels, kurā pat varbūt biežam arī labāk šešiem ir Petro. Arhīpas par Kofjevs. Sīdienas nav distances, bet nu, arī Arhīpas par Kofjevs šeit ir cietis. Arhīpam par Kofjevam tā bija pirmā dzeltenā kartīte šajā sezonā. Savukārt Baklānovam otrā. Bet nu, jāizlaiž spēle par tiniem brīdinājumiem. Šeit mēs redzam vēlreiz iepriekšējo epizodi. Un šeit, ka vai nu piezemējoties, vai jau sitienu brīdī nedaudz pagrieza potīt Arhīpas par Kofjevs. Bet nu, iespējas turpināt maču. 15,5 minūtes vēl jāspēlē. Un Baklānovs ir joprojām otrajā četrmetrā. Bija izlaists Poļesnikovs uz brīdi, bet bija pēc tam Zolotukhins viņu nomainīja, tā kā laikam Poļesnikovs taupa Duarta pirmie maiņai. Un pēc kārties neprecīzijās piespēles savas komandas izpildījumā Duarta dusmās spēra pret rezervis Soliņu. Nu, var saprast sporta gaļa treneri. Milzīgi problēmas pagaidām ir Nikaram. Un ja šobrīd būtu jāsaka, tad Nikars nešķirt nav pelnījis, manuprāt. Bet nu vēl ir laiks pierādīt, ka viņi var spēlēt labāk, un mēs visi ļoti labi zinām, ka Nikars to var darīt. Bet nu pēdējām laukumā mēs to lāga neredzam. Baklānovs, Pīpom Prokofjevam, spēlē viņš Miklu Babri, bet mēs spēlēsim labi. Atstrādā atpakaļ aizsardzībā Zolotukhins. Konstantīns Zabarovskis pie Zolotukhinam. Pīpols Prokofjevs ar korpusu, bet par diviem spēlētājiem. Pītā Pīpols Prokofjevs pārgāvumu nav pretzvirkums Petro. 3 pret diviem. Miks Babrīs brālīm, bet neprecīzi piespēli. Matīs arī parādīja, kur vajadzēja dot piespēli. Vajadzēja dot nevis atpakaļ, bet uz priekšu, uz tālo stabu, pašu tālo stabu. Nu, ja labi gribētu šeit varētu, arī nosalu, bet negribētu. Tiesnešu brigādu. Nu, ļauj šādās epizodēs paņēmu spēlēt šajā mačā. Un Orlando Duarte nomier. Mingus Puriņš. Dūsmīgs ir Duarte, skaidrs, ka viņš uzvalkās par savas komandas spēli. Un pēc tam uzvalkās arī par katru 50-50 situāciju, kurā tiesneši silt viņa komandai nelabēlīgi. Maksims Steņs arī atpie kājās. Un tā kā drīzumā būs atkal stiprākais sastāvs Nikaram. Maķešenko, Zabarovskis, Mitrijs un arī Seņs. Un tikmēr Zolotukhins uzbrukumā. Aptur gan viņu Petro un ne, tomēr bumbu nepārtver. Paliks tā Nikaram, bet nosita uzbrukuma ritmu, uzbrukuma ātrumu. Un jāspēlē pozicionālāk ar atkal Nikaram. Bumbu zaudē ar Hībās par Kofjevs. Mārtina Sitiens gāra pašu tālo vārtu stabu.
Un šeit ir Kambals arī šeit ir daudz muguri sasits, vai nu piezemēties, vai drīzāk viens no aizsargiem viņam trāpīja pa muguru ar kāju. Un atgriežas tikmēr pie mečetarnieks Nikaram, palic arī Konstantīns Zabrodskis, ko ļesnitos kājās nav, tā kā varbūt ar Konstantīnam Zabrodskim dos vairāk minūšu. Jem Fejos, vidū netika, bet bumba paliek Petrom. Jero Feja, jums ir Feja, bet Mārtins tas bija. Atzīm Konstantīns Zabrodskis, vienīgais nodarā Čarnieku šobrīd laukumā. Matīs Babriša Keņevam. Pamazām nomaiņa arī Petro, bet nomaiņa viņiem uz otro čeļinieku. Esam spēlēm Škeņevs ir laukumā, tad ir Kudebertījies, nomaiņa viņš Jero Fejevu. Zaudē bumbu Škeņevs. Arī Škeņevs bija Petro sastāvā tajā. Man jau ļoti daudz pieņēma tajā mačā. Tas ir 3-3. Atgūs bumba Nikars, bet paēnam vēl savā laukuma pusē. Un šeit trešais sots Petro. Škeņos. Tas bija, kurš pārgāp noteikums. Redzam šo epizodi. Agresība nerūpja, bet agresība nospēlē Škeņos. Mugurā nospēlē, tad šeit arī viss pareizi. Nu, šajā puslaikā gan pārgāp nedaudz rētāk krājas, tā kā var arī kādā brīdī piekļūt aktuāli. Auc Nikaram. Dmitrijs Zabrodskis pie mums un šeit dusmīgais Orlando Duarte. Nu, otrā apslēgā daudz biežāk. Viņš dzirdams laukumā. Siti vienkārši uz priekšu Petra un raida par mums griestos. Tā kā pārāk tālu to neaizsita. Manam ar Lando Duarte ļoti daudz runās. Spēlētājiem šajā puslaikā. Dmitrijs Zabrodskis nav pirmais par mums. Pārkārt to Matīs Babris, bet neapspēlē viņš Konstantīnu. Un steidz mainīties. Bet tāds Petro, pretnieku laukuma pusē. Un Roberts Boroda. Tiek sasaukts atpakaļ kājās, un pirmo reizi puslaikā laukumā ies arī viņš. Mārtins, Kudebrdījevs, ļūdās piespēlē, bet paliek bumba Petro. Nauziņš, 11 minūtes vēl līdz spēles beigām. Kudebrdījevs, Mārtins, atpakaļ Aleksandram, atpakaļ Eduardām, bet labi nospēlē Dmitrijs Zabrodskis. Sardzībā Maķušenko, 1-2, atspēlē Kudebrdījevu. Labs rīkuši šeit seņam, bet laikam pārāk labs, ka negaidīja. Šādu notikumu pavērsienu. Pārkāpuma nav. Arī šeit nav. Un steidz uz priekšu auziņš, bet nav palīdzības no aizmūras. 2-2 pretzlukums. Kudebrdījevs. Arī šeit slūpe klusē. Atpakaļ laukumā ir Jero Fejevs. Dmitrijs Zabrodskis 3-3! Germans Maķušenko gūs savus sestos vārtus šajā sezonā un pirmos šajā mačā. Pēc ļoti labas Dmitrijs Zabrodskis piespēles. Redzam vēlreiz šo kombināciju. Maķušenko bumu saņēma, Maksims Seņs atpakaļ Dmitrijam Zabrodskim. Un pa gaisu Germanam Maķušenko. Nu, droši vien, ka nemaz šeit pārmest arī Sergejam Titovam nepagūlu viņš pārvietoties, bet nu ļoti asa piespēle. Šeit rīdzāk ir jautājums, kāpēc šī piespēle vispār izgāja līdz Germanam. Jo šī piespēles līnija Petro bija jānosec. Un 3-3 uz tablo. Vēl viena kļūda tajā piespēlē Petrov, un šis var būt lūzuma brīdis šajā mačā. Boroda. Nu, Petro atkal ir jāsanīmās, jo bija labs nogrieznis Petro, bet atkal Nikars ir pārņēmis instīvi. 3-3 uz tablo. Ilgāku laiku nav mums bijis līdzēs uz tablo gūto vārdziņā. Kopš tā brīža, kad Kudebrdījevs panāca izlīdzinājumu 1-1. Pirmā puslaika
sākumā. Sīrs priekš Titos. Un bumba atkal Nikaram. Sens gribēja izprastīt audzu savai komandai, bet nu patūmā šeit un bija pieskāriena. Baši par tālu bumba atlaida driblā. Nu, šeit nesaprotas. Rofējos ar komandas biedriem. Pa vieniem vārtiem bumbās divas komandās ir trim spēlētājiem. Dmitrijam Zabarovskim maksimum saņem Germanam Maķušenko Nikaram. Aleksandram Kudeberdijevam šeit par augstu piespēli un varodi bumbu nepanā. Aleksandram Kudeberdijevam brāļiem Babriem. Petro. 5 no 6 iegūtiem vārtiem ir guvuši. Pirmo četrinieku spēlētāju, vienīgais Čanēk, izcēlēs Kudeberdijevu. Šeit no Jerofeja bumbās ar laukumu. Spēcīgi Konstantins Zabarovskis ir pret viņu. Un es esmu, ka pirmo reizi laukumā dosies Maksims Sesājos, kur šobrīd pārmīja vārdus ar Orlando Duarte. Nu, nepatīk laikam Duartem, kā arī Borodi izgājas ir laukumā, un domājams, ka tieši viņš tiks mainīts. Ir esot tiec sildīties. Sesājos pagaidām vēl laukumā viņš neies, bet nu, domāju, ka drīzumā varētu arī viņu redzēt. Pirmā spēlniem tā būs šajā sezonā. Priekšējos mačos viņš nebija pieteikumā. Matušenko. Atpakaļ savā laukuma pusē. 9 minūtes līdz spēles beigām. Un instīvi ir atpakaļ Nikaram. Bet nu, vairākas reizes šajā mačā tā jau ir pārgājis no vienas komandas otrē. Tad paskatīsimies, vai Petro šobrīd ir nedaudz neliels tāds atslodzes brīdis. Pirms izšķirošās piediena. Vai šis ir tieši pretēji brīdis, kad Nikars iespēc uzvars. Boroda. Šenko. Izlīdzinājuma vārta autors. Pēc Dmitrija Zabarovska piespēles. Maķušenko. Paldies bumba Nikaram. Cēlībam joprojām nav dot. Komandiet laukumā joprojām sildās. Viņš aiz rezervis soliņu kopā. Rafīko Prokofjev un arī Mārtiņu Bojāru, kurš arī šajā mačā vēl nav bijis laukumā. Zaudē bumbu Konstantins Zabarovskis. Jurofējevs. Redzim, ka mums ātris nesanāks, bet tā ir tagad ātris, kuras mums uz Konstantinam Zabarovskim. Uzmanīgāk jāspēlē Jurofējevam, jo 3 soda Petro ir. Šeit kāds 2 reizes izskatās, ka gribēja nedaudz agresīvāk nospēlēt pret Sancēdzi, bet nu tomēr savaldījās. Dmitrijs Zabarovskis nomaina brāli, atgriežas laukumā. 8 minūtes līdz spēles beigām. Nu, un arī abām divām komandām vēl par minūtes pārtraukumu ir palicis. Tā kā arī tas var kaut ko mainīt spēles beigās. Mums kā Dauti, piemēram, paņemt un izspēlēt kombināciju. Škeņevu redzējām ekranus, tā kā viņš ir arī atgriezies laukumā, tāpat kā Kudeberdijos, arī Auziņš ir, kopā ar Matīsu Babru. Kļūdās, Matīsu piespēlē. Vieni vārti rezultīvi piespēle viņam šajā spēlē. Steņš pie bumbas. Matušenko. Āsa gribēja gar vārtiem piespēlēt Borodam. Nu, stūrsnīts vismaz būs Nikaram. Nenaudz auziņš piekļubo, bet nu nekā nopietni nebūs. Varēs maču turpināt. Un Zabarovska vēl viena piespēle. Un Maksims Steņš atgūst vadību Nikaram. 4-3. Saņem otrajā vārta šajā spēlē. 8. sezonā. Un Petro atkal ir jāatspēlējis. Līdzīga kombinācija gribēja pirms tam izspēlēt Maķušenko. Borodam pie tālā stāva, bet izdevās Dmitrijam Zabarovskim un Maksimam Seņam. Nikars ir atpakaļ vadībā un
nu jau Sergijam Nagibinam ir jādomā, ko darīt, un jādomā varbūt arī par piekto lakni spēlētāju. Tik agri vēl nē, bet nu, kādas četras mūsu līdz spēles bijām, varētu arī sākt jau par to domāt. Pieprasa arī minūtes pārtraukumu no Gībins, tā kā varbūt domās jau tagad. No Gībins minūtes 7 minūtes līdz spēles beigām un 17 sekundes līdz spēles beigām. Pieprasa minūtes pārtraukumu, iztērē savu minūti. Un redzēsim, vai būs kāds spēlētājs, kurš dosies pēc Vācija Krekuņa. Pagaidām tādu neredz. Tā kā pagaidām vēl šiem mēģinās spēlēt ar šādu sastāvu. Un tagad ir šo Nikas arī vairāk runās drīzāk par to, kā spēlēt aizsardzību, par to, kā vajadzētu pretzirkumus, jo nu, domājams, ka vajadzētu pārēt bumbas kontrolē Petro rīcībā, lai gan otrs puses Gorti noteikti arī teiks komandē, lai vairāk vienkārši pietur bumbu, lai rīt sekundes. Bet nu vienreiz jau atspēlē šajā mačā Petro, tā kā vēl neapbalvosim Nikaru šajā spēlē. Ar otro čežnieku atgriežas laukumā Petra un vēl neviens laukums spēlēs nav devies pēc sarkanā Vācaru Krekliņa. Škeņ jau redzam ekrānos, bet autu izpildīs Edvards Mārtiņs. Titos. Un trešais sots Nikaram. Atkal Baklānaus. Auziņš. Un ceturtais sots. Diezgan ātri divas sodas nopelna Nikars, un nu, jau jābūt diezgan uzmanīgiem. Aizsardzībā 7 mums līdz spēles beigām, 4 sodi jau Nikaram, un jāmēģina arī provocēt sodas, un izsās, ka arī Duārti pieprasīs mūsu pārtraukumu, laikam neapmierina to, tas, kā viņa komanda aizsargājas. Pusminūtes ar paviem diviem minūtes pārtraukumiem tikai aizvirtēja, tā kā Duārti ir ļoti neapmierināts ar to, kā komanda aizstāvis, un atkal ir kārstējuma metenis laukumā, kas nozīmē par minūtes pārtraukumu. Orlando Duarte diezgan mierīgs, protams, ka piecīgāks skats uz tabulo. Bet tā ir šeit, ka vairāk tiešām minūtes laukumā aizsardzības brigāde. Netik daudz varbūt Maksims Seņas, piemēram. Un Petro joprojām neredz nevienu laukuma spēlētāju, kurš sniegtos pēc Vācarga Krekliņa. Tad pagaidām par to vēl Petro nedomā. Un 4-3. Nikar labā. Divi vārti maksimum Seņu. Un šiems vārts arī Latvijas nosē pret Grūziju. Pat nav uz divas mačas, kā jau minē Latvijas valsts vienības zaudēja. 0-1 pret Moldo. Seņas ar citu iesaka arī savos vārtos pret Moldāmiem. Un arī 2-4 pret Grūziju. Bet nu nebija labākais sastāv arī Latvijas izlases šajos mačos. Atgriežas abas divas domas atkal laukumā, un Petro diezgan augstu. Mēģina sekt, un tagad jau gandrīz viss pirmais černieks ir laukumā. Ne, laikam nav gandrīz viss par pirmo reizi redzis, kur iets izgājis. Tāpat ir Edvards Mārtiņš Škeņevs, jā, no pirmā černieka bija tikai neviena no pirmačinieku, protams. Tāpēc viņi visādas domā par pirmačinieku, tāpēc, ka sajauc Spurjetu ar Kefu. Bet Kefas laukumā nemaz nav, tāpēc šobrīd vēl ar otro mājuņu spēlē Petro. Un šim zinotam, kādām pēdējām piecām izies spēcīgākie spēlētāji laukumā. Vēdām otrs černieks ir ar mumu, Edvards Mārtiņs. Skurjets. Bloķēts itiens un būs stūrs. 24 gadi Edijam Skurjetam, kur jūs redzat, visās spēlēs viņš bijis pietiekumā un gūs ienas vārtus, bet vārtus viņš guva savos.
Bet Lūšana pirmajā kārtā tikmēr Seņas pārtver bumbu. Seņas tiek garām Martinam un glābs Sergejs Titovs. Un šeit arī savainojuši roku. Isi tārā no vietas šķiet par roku šajā epizodē. Nu, nepatīkama situācija vārdsīgam. Vairs nav nopietna trauma, bet nu, sajūta ziņā ļoti nepatīkama epizode. Un var arī tā patraucēt, ātri noreģēt ar labo roku tieši, kas var būt problēma. Spēles beigās Maķušenko vēl vien piespēlē gar vārtiem. Duarte par kaut ko gan neapmierinās, bet šeit gan nevis ar Maķušenko, bet ar Mitviju Zabarovski. Viņam laikam bija jāiet uz otro. Uz tālo stāvu nevis uz pirmo. Skurjets, ko Deberdījevs. Pēc Skurjetām. Deberdījevs, bet... Vai ne vēl bumbu saglabā, bet nu... Nu, tā bija tu piektiem sodam, bet nu nedaudz... Iedev šeit. Atlaidīt tiesnešu brigādu, jo, nu, ļoti gribētu. Kontakts tur bija. Pēc tam arī jāsīties no distances, un šķiet, ka Titovam, tomēr, tā roka nedaudz traucē. Un ļoti pārliecinoši šo bumbu atvairīja. Arsidienu galā gan tika, bet tad nelielu diskomfortu varēja just un darbībām. Tomēr Skurjats, Martins, Kudaiberdījevs, Skurjetam. Atkal Kudaiberdījevs. Nu, bumbas kontrola Petrova ir, bet tas viss ir ļoti tālu no Nikarsu lokuma. Un diezgan labi pēdējām aizsargājas. Nikars, lai gan Duarte gribētu vēl labāk. Grib viņš vēl agresīvāk presiņu, un šeit ļoti muļķīgi kļūda. Petrova un bumba Nikaram. Jau mazāk par 5 minūtēm līdz spēles beigām. Atgriežas pirmā maiņa laukumā Petrova. Jerofejos, brāļi Babri un Kefa. Ja reiz Skurjets bija pirmo reizi izgājis, tad jautājums, kur vietā viņš izgāja, tā varētu arī iespējams būt atbilde, kurš ies laukumā kā piekties laukums spēlēties. Petro, bet nu es joprojām neredzu, ka kāds būtu paņēmis. Vārds ir Krekliņ uz soliņa. Sergejs Nagībins mūsu ekrānos. Jā, netiks arī aktīvs spēlētājs pats bija. Par aktīvas valdiem treneriem runāt, un otriem būs ļoti interesanti spēle šeit Elektrum Olimpiskajā centrā. New Project komanda, kuras spēlēs Alexejs Lavrenovs, spēlēs pret Monarhu, kuras galvenais treneris ir Alexejs Lavrenovs. Tā kā tāda interesanta situācija būs. Otradienas vakarā, bet bumba atgūst Petro, pretzbrukums Jerofejevs, un šeit jābūt piektiem sodam. Un būs arī brīdinājums, un brīdinājums būs Baklānovam, tas nozīmē sarkano kartīti. Sarkanā kārtīta Nikaram un 2 minūšu norēdījums Latvijas čempioniem. 4,5 minūtes līdz spēles beigām. 4 minūtes 33 sekundes, tā kā varam piefiksēt norēdījumu laiku. Un, piektais sots un sarkanā kārtīta. Nu, šī ir ļoti laba situācija Petrov, lai atspēlētos un iespējams arī izdarīt kaut ko vairāk. Nu, trietā spēlēs Nikars, 2 minūtes vai arī līdzie laistiniem vārtiem. Līdzīgi kā hokejā šis princips ar vienu būtisku atšķirību, kā Baklānovs laukumā vai šajā mačā spēlēt nedrīksties. Baklānovam tiek arī palūgts aiziet ārpus halles, ārpus telpām, vai vienkārši, ne, tomēr ārpus halles, ārpus zāles viņu izdzen, Ingus Puriņš, un Baklānovam šī spēle ir beigusies. 4,5 minūtes. Līdz spēles beigām Petrov ir ļoti laba iespēja. Ne pirmo reizi, cik šajā sezonā viņi spēlē vairākumā. Jerofejevs, brāļi Babri un Kefa. Laukumā Petrov, Maķušenko un brāļi Zabarovski laukumā Nikaram. Un, protams, Vācer, šis ir Skambals un Titovs joprojām. Un zaudē mumu Petrov. 11 sekundes ir iegūjis Nikars. Un turpinās. Dēl 10 sekundes, jo bumba paliek Latvijas čempioniem. Un šobrīd arī tabulas līderiem dzīvojā tabulā. Par 2 punktiem apsteidzot Petro. Atgūst bumbu Petro, Jerofejevs. Neizteicis paidām Petro.
Mēģinās pods nav izspēlēt lieko. Vēlfējos. Nu, atkal kļūda un ceturtais sots, un šeit būs arī brīdinājums Petro. Ceturtais sots un zeltnā kartīte Kefam. Kefam tā ir pirmā zeltnā kartīte šajā sezonā. Ceturtais sots ir Petro, bet nu jāturpina spēlēt trietā Nikaram. Bet 31 sekundi jau ir iegūti. Mārtiņs nomaina Matīsu Babri. Un pēdām pusminūti Petro pilnībā izšķērdēs. Neko jēdzīgi vispār. Neizveidojot ļoti slikti saspēli bijusi. Pirmā pusminūtā tukšo, bet vēl tādas trīs būs. Kā ir iespēja spēlēt labāk. Jerofējevs. Šī jau bija labāk izspēle, bet pagūt pārvietoties Dmitrijs Zaborovskis un bloķēt Kefas sitienu. Minūte 13 palikus. Mazākum beigām Nikaram. Mārtiņs, Mikam Babrim, Jerofējevs. Atkal Miks. Mārtiņs. Atpakaļ Mikam. Miks ar labo kāju. Bloķēt sitienu Maķušenko un visās, ka būs trīs avainojumi. Vai nu bloķēšanas brīdī, vai arī Miksiņam varbūt pēc epizodes beigām uzkāpa. Grūči, bet laikam, ka tomēr no šī trieciena ar bumbu cieta Maķušenko. Sāpīgi, bet izstāst, ka varēs maču turpināt. Nepras arī Maiņa Germans. Strīdz bumba, bumba paliks protams, ka Petro. Un minūte palikus līdz vairākumu beigām. Petro. Joprojām neviens vārdu gūšanas epizodes nav bijis Petro, un arī tagad bumba ir zaudēta. Jāteic, ka arī Nikars labi triet aizstāvis diezgan pievlīvē. Laukuma vidu, soda laukuma vidu, un pa perimetru diezgan slikta bumba kustās Petro. Jerofējos, Mikam Babrim. Jerofējos, diagonāli nosedz, Konstantīns Zaborovskis. 40 sekundes, Jerofējevs, Miks Babris, Mikam, protams, ka tiesā kā ir ērtā, un šeit jāspēlē atpakaļ Tituvam. Un ir viens garām Mārtiem. Artums Kaļesnikovs tiek gatavots, lai ietu laukumā. Viņš jau pēc noraidījuma beigām, kā viņš būs papildus spēlētājs, starties spēlētājs, kurš varēsiet laukumā, un tāda būs arī ar to droši Nikaram aizsardzības brigāde. Zaborovski, Maķušenko, nu, Priesņīgos, lai gan arī seņas ar piecāds kājas, tā kā droši vien, ka ir vēl kāds tiks mainīts. Un, protams, ka pagurst krietā spēlē, jo divas nulis, lai arī varbūt Petro īpaši īpaši spiedienu nav radījis, bet nu tomēr tik un tā, nu tā pagurst. Un pēdējās sekundes mazākumā Nikaram! Un bloķē arī šo piespēli Dmitrijs Zaborovskis. Un jau četratā ir Nikars. Un bumba Nikaram. 2,5 minūtes līdz spēles beigām. Un daudz mazāk, 2,24 sekundes, daudz vairāk. Man šeit ir stabilo, bet nopakaļ 2,5 minūtes līdz spēles beigām. Un nezdodas panāšo bumu Maķušenko. Nu, tagad gan jādomā Nagibinam par vidu laukuma spēlētāju, un tas būs Arturs Jerofējos, kurš tikko tika nomainīts, bet nomainīts viņš tikai tāpēc, lai viņš varētu uzlikt krekli. Un varbūt vēl atpūsties kādu pusminūtu, un tad jau iet laukumā. Piecetā. Bet, nu, ja Čeri par trim neizmantoja, neko neizspēlēja, neko Petro, nu, tad jautājums, kas būs 5-4, kur būs vēl mazāk vietas laukumā. Martins un glāvš Česters Kambals. Nu, šī bija iespējams svarīgākā epizode galotnē. Un daži vispār arī atsaka, laikam, pirmā reize, kad tiešām šis ir Kambals šajā mačā kārtīgi savu komandu glābis. Jo momentu nav bijis tik daudz, daudz sienu bijis garām vārtiem, un ielasies vārtos īpaši Renāru Vainot nav bijis vajadzība, nav bijis iemesla. Un piecitā ir Petro. Jerofējevs. Mainās arī Martins, atgriežas Skurjats. Ah, nē, atvainojos, tas ir Kefa, nu, atkal sāc šoreiz uz otru pusi, protams, ka Kefa ir atpakaļ laukumā. Babri, Škeņevs un Jerofējos un Kefa. Turpinu bumbu kontrolēt. Petro, Jerofējos, minūte 14.
līdz spēles beigām. Un Nikars ir vadībā. Jurofejevs. Jurofejevs. Miks Babris atpakaļ Matīsam. Un pēdējā minūte sākus ir šajā spēlē. Miks Babris. Skaidrs, ka uz labo pusi viņam ļaus iet. Ar labo kāju Miks nav tik bīstams kā ar kreiso. Matīs. Jurofejevam. Jurofejevs. Bet ļoti labi stāvs Nikars. Mūsies piespēles līnijas vidū. Kādu vidū izdodas arī piespēle Petrov, tas pāris tomēr noteikti diezgan... Ušeit brīd esos būs Petrov un vai būs brīdinājums. Prasa kārtīt Eduarte, bet brīdinājums tomēr būs. Tomēr izlaikt no kabatas kārtīt un Mikam Babrim. Mikam Babrim tā ir pirmā zeltnā kārtīta šajā sezonā un abam divam komandam ir pa pieciem sodiem. Jo labu laiku, kā Nikaram ir 5 sodi, bet Petrov pat nav veidojis epizodes, kurās varētu provocēt 6. Sodu. Ir labs 10 metru penu uzspēlītājs Matīs Vabra personā, bet šī iespēja jānopelna tikmēr Zabarovskis vārtu priekšā. Paļesnikovs 5-3! Tā visdrīzāk ir uzvara. 19,1 sekundi līdz spēles beigām, un Artems Paļesnikovs gūstā uz pirmos vārtus šajā sezonā, savā otrajā spēlē Latvijas čempionāta sezonā. Un 5-3 Nikar labā, nu, tam visdrīzāk vajadzētu būt visam šajā mačā. Ja vien Nikars kaut ko paši neizdomā. Jā, pat Jurofejevs komandu izglābt pēc Zabrovska sitiena, bet uz otro sienu vairs rēģēt nespēja. Jurofejevs ļoti maz laika ir Petro. Matīs Babris kļūdās pretbrukumā Matjušenko. Matjušenko 6-3. Jā, jūs redzētu, kā Orlando Duarte svin. Un šeit svin arī vadība. Svin arī Dats Kaukušs, sacīt Nikaru vairs nepārstāv. Jau labu laikā nepārstāv. Bet arī ar viņu nosvin Matjušenko. Un Matjušenko otrie vārti šajā spēlē un 6-3 Nikaru labā. Jā, nu jāatceramies, ka bija 1-3 pirmajā puslaikā Nikaram. Tad Nikars ir tomēr parādījis, ka arī šajā sezonā viņi ir favorīti. Un ar to arī šī spēle ir galā 6-3. Ļoti smaga uzvaru Nikaram, bet spēja savas spēles kvalitāti Nikars uzlabot un izcīnīt beigās arī uzvaru. Apsveicam Nikaru ar 5. uzvaru un nokļušana līdera pozīcijā. Savukārt Petro līdera pozīcija ir zaudējis. Paldies, ka bijat kopā ar mums un tiekamies jau nākamajās pusfināla translācijās. Visu labu! Vai jums ir nepieciešami juridiskie pakalpojumi vai arī konsultācijas? Petrov juridiski palīdzēs jebkurā situācijā nonākušajiem. Mēs gribam dzīvot izglītotā un zinošā sabiedrībā, kurā katrs iedzīvotājs zina savas tiesības. Tāpēc uzņēmums piedāvā bezmaksas juridiskās konsultācijas, administratīvajās tiesībās, civiltiesībās un komerctiesībās. Kompānija piedāvā plašu juridisko pakalpojumu piedāvājumu un palīdzība neatsaka nevienam. Ja arī jums ir nepieciešami jebkāda veida juridiskie pakalpojumi, Petrov vienmēr atradīs risinājumu.